Ciao. Ciao, ciao, ciao. Elvis, me kur te ir Elvis, kur te ir? Nespēlē. Kur te pazudne? Richardai nahuj. Mam. Var dzirdēt vispār? Ā, var dzirdēt, tā labi. Tā, labi, uzliksim kaut kādu mūziku. Kur tu neesi mājās, ka te maukas aizbrauc? Šodien bija daudz lietas, nesanās. Nu, čau, čau, Einar. Nu, kas ir Einar FS19 dead variants, ne? Skatos, ka vispār praktiski vairs nespēlē. Daudz vairs nespēlē. Kaut kā, nezinu. Tāds sajūt, ka FS19 ir lielāks dead variants nekā FS17. Pagad cerams, ka nav mūzika pa skaļ. Jā, čau, čau, toču, čau. Nav mūzika pa skaļ. Šodien daudz darīšanas nevarēju uzstrīmot ātrāk. Nesanāca. Viss padara un tad... Nekas te... Noteikti. Jā, kaut ko rubi. Tie daudziem, jā, tie barošanas bloki. Ā, es jāslēdzu. Aizmirst pieteikumā pateikt, ka lai Fortnite spēlētāji nemaz nepiesakās. Nu, ir kāds no kulta. Ā, neviens no kulta. Ā, varēsim kulta. Streams būs uz 30 FPS, jo šokar ar upload ir galīgā pakaļa. Nezinu, kāpēc. Pirmo vakaru tik slikts internets īstenībā. Lauksim kultu, nav variantu. Cerams, ka tā jākuļ, ka tekstūra nemelo, jo tekstūra reāli. Reizēm melo tā tekstūra. Viņa tik ielādējās, man teiks, FS17 viņa ātrāk ielādējās. Nav paskaļ, jā, tad jau labi. Man teiks, uz 30 FPS tas streams rīt būšu. Ok, labi. Vismaz. Labs ceļojums, uz kuriem tad aizceļojas kūtini ar traktoru. Nē, ar traktoru uz Everestu. Man varēs kulti, jā, tekstūra nemelo. Čau, čau, Helmut. Jā, čau, es jau redzēju tev. Jā, es jau redzēju, kur tu biji. Redzēju, kurā streamā mauksim kultu. Tā tehnika droši vien būs pa skaļu. Pagriezīsim bišķiņ klusāk. Bišķiņ klusāk. Un tā. Tā domāju, tiešām tos Fortnite spēlētājs jāsviež ārā. Nafig viņš, nekāda jēga no viņiem nav. Un miers. Tā ka... Sienkrau, mūziku paliec skaļāk. Nu, un kur bija? Nu, tu vienā streamā biji. Es tev redzēju. Ne jau real life es tev redzēju. Tā. Mūzika pa skaļāk vajag tagad? Ā, varbūt arī. Ā, kas tur pa pleķi? Nu, repasēs, cik tā tekstūra ilgi ielādējas. Nu, what the fuck? Kādas cenas ir apsim?
Nē, nekādas labas nav. Ā, nu, ref vēl joprojām lādējās tekstūru. Bugo? Nekas nebugojās, vienkārši atsevišķiem cilvēkiem bugojās lietas. Vienkārši tekstūra serveri ielādējās ilgi. Tas jau normāli, FS17 ar tā bija. Bet te ielādējās ilgāk. Man jau tur jau tā lieta, ka man nekas nebugojās, citiem bugojās. Bet tas ir interesanti. Galī klus. Es nezinu, aucim, ne, tas ir. Tas ir kaut kur auce, kaut kur tur. Augšā galā kaut kādā tur ir. Galī klus mūzika, pēc tu it uzlikšu. Ā, paga, mans streams te varbūt ir uzlikts, jā, tūlītos. Tā. Tā traktori. Nebija slidens, jau pat pareizi tur jau noteikti ir lauku ceļi. O, tagad ir skaļāk, nezinu, būs labi. Laižam. Tuvāk apakšai tieši, nu, what the fuck, teiski kļūdījos. Sāksim kultu, pa mēs esmu noiekšu, kā ir. Hujova. Hujova. Bet, nu jā, tagad... Nu jā, bet nu, tajā pusē nav šitie tie lauku ceļi. Tur jau šodien vakar, tur jā, lauku ceļi ir slidotavs. You can download, you can't. Download. I remotely control my PC from phone. Nu, kas te nu ir nevēl? Miskas saplēst jau. Kurš saplēs? Nu? Nē, it kā kombains rādās vesels. Labi, te bišķi tas savādāk jākultities stūbē. Kalni! Melns bija tikko. Kas melns? Streams? Uz vienu galu 5 stundas, jopta, 100 km braukt 5 stundas, tas ir šausmas, bet, nu, traktors paliek traktors. Es nezinu, es kaut kā es atradu no tās streamošanas, es labāk spēlēju tāpat nekā streamoju. Kaut kā dīvaini, jā. Pakuls bišķiņda. Raps izmēr. A, vispār paga nomēslots viņš bija, what the fuck? Nu tā laime vispār nekā. O, bet šīties lauks viņiem nav nokalistīts. Kādam jāvēlkās iekšē čaulina ardo un jākais. Man tagad jākuļ savu ražu. Apli? Apli jau grūti ir. Nu, asfalta ceļa jau nav slidena. Jā, brīvdiena. Jā, ekskursija ar traktoru. Streams bija melns uz brīdi. Es nezinu, ko sa... Nu, tur vienkārši, ka pārslēdzis... Jā, pārslēdzis skrīns, ten viņš uzspiež to sturu. Tad tā ir. Ka paliek melns uz brītiņu noraustās. Bišķiņ. Kas nu notikās? Es uzspēju trīnieku, davai rubī. Vietām bija slidens. Nu šodien jau tas, šodien, a, tagad uz vakaru jau atkal piesala. Atkal piesala. Atkal slidens. Tiešām ar slidām var maukt. Šodien uz pilsētu arī bija forši. Nu, šitādā laikā jau loģiska. Kad bļeģi būs kamera, ot es tev parādīšu tu. Ar savu bļeģi kameru var iet, ne? Prieš kam tev kameru vajag, ne? Es īstenībā biju domājis šokar likt kameru, bet man... Ej, nafig. Bet sapratu, ka... Kāda jēga, ne? Nu, jēga jau būtu, protams. Nu, tā liekas iepriekš ar kameru, ka bija, tad skatījās vairāk, bet... Varbūt
Rītā varbūt, jā, redzēs. Tiešām tas headers nav sačakarēts, kāpēc viņš te kaut kā nevēl? Tad viņš nekā nav. Jo kombains ir vēl spolēm. Mocās nabaks. Nabaks mocās. Kad bļē kamera? Kāds ai vajag kameru? Šovakar nebūšu kameru, es negribu. Rītā. Rītā uzliks kameru. Rītā uzliks čau Anne vispār, jā. Čau Armand, krāme ārā, kā tu sūdīji krāme ārā? Laidīs riņķī, pofig. Kāds smuks puķīts zied. Atkal pliks? Nē, nē, šoreiz nav pliks. Nav, nav. Jā, jā. Nav. Šoreiz nav pliks. Nekas vispār nav bijis pliks. Man nav jauna kamera, nē. Tāpat veca. Paši kā man jauna? Nekādi. Pa ko es tev banošu? Man pa tev. Nē. Es sapratu, ko viņš man prasīja. Viss kārtībā. Viņi mēģina trīs. Tuh! Trīs ruļas reizē kraut no studio Belarusam pakaļ gaisā. Ja nu vienīgi atsvars. Tad jau jā. Ja mēs ielago laikam. E, pofig. Jā, es domāju, ka ievērts pirkt. Es domāju, ka ir vērts pirkt. Čau, čau, Marčelo. Jāpakuļ no iekšas skatu. Jāpamēģina kāju. No iekšas skatu ir bišķi te. 1200? Nu, bet vienalga 1200 jau nav mežonīgi liels. Tam jau ar tomēr pakaļ raus gaisā. Man tas siens jau īstenībā nesver daudz, ko es te pļūtu pareizi. Cik tad tas siens sver? 200 kg rūlis. Čau, Marko. Tas ir atkarīgs, kā tu spēlē. Es neko neuzskakoju. Šitas ir serveri, es spēlē. Rekur... Rekur tie četri lauki ir... Redz... Manējie. Un reku, ie te viņi visi ir apvienot vienā laukā. Tas ir atkarīgs, kādā grūtības pakāpē tu sāc spēlēt. Ja tu spēlē uz pašu grūtāk, ka tev ir... Pusmiljons naudu un pusmiljonu tu var paņemt kredītu. Un tad ištuko, ko tu gribi pirkt un cik daudz. Un pārējās grūtības pakāpes es tā neesmu pārbaudījis nemaz. Kaut kā tā. Čau, Marko films. Čau, čau. Ar spēlē 19. Fermu, tad jau labi. Tad jau labi. Vot redz, šitas te, jā, šitas ir tā problēma, re, kur tas ķipa buks arī, kas ir kaut kas uzsprūda un tad aiziet. Citreiz pārbrauc pāri. Tad, kad malku krauj, tad baigi lēni strēliet. Čau, čau, hello. Tur bija kaut kas jāizslēdz, pagaidz tev tūt pateikšu. Easy, šito te izslēdz, easy arm control, man tā liekas, cik es sapratu. Jo tad ir parastās vecās kontroles. Un tas jau tev pelītē jūtīgums arī ir. Nu jā. Trešā ferma jau vairs neeksistē. Aivis arī atnāca spēlēt un tam ar fermu pārdev. Tur viņam kaut kas nesagāja, kaut ko sarunāja, kaut ko neizdarīja un jau izbanoja ārā. Kaut kas viņam tur nesagāja. Es tad nebiju iekšā, tur viņš saka, tur kaut ko runāja par kaut kādu kartupeļu vākšanu un ko. Tā kā trīs fermas nav variants. Nu, pamēģinās, ja gadījumā vēl spēlēs multiplayer. Nākamajā mapē pamēģinās trīs fermas. Varbūt. Redzēs. I'm from Latvia. Nu, bļa, tās mašīnas ar var krist uz nerviem. Davai, nost.
Viss te kaut kāda baigās pilsēta ir. Es ar modiem nespēlēju, ne? Nē, ir man viens mods, viens ir. Viens mods man ir šitas te kaušs iekšā. 5-tonnīgais kaušs frontālajiem. Čau, bārda, čau, tukšum. Jā, jā, čau, čau, bārda, paldies pa komplementiem. Viens mods ir, jā, 5-tonnīgais kaušs, jo vispār es skatos, kaušu tilpumi ir ļoti samazināti. Tas ir kaut kā dīvaini, es nezinu, protams, real life ar tā ir, vai mani tu kaušs ir, ne, 4 tonnas, vai cik tur. Ej, ej, čučēt, ej, ej. Jo tiešām tas te kaušs tilpumi ir, nu, pff, smieklīgi, tonna reāli, 940 ir traktora kaušs. Tas ir vienkārši smieklīgi. Un mani tu arī ir 2,1 ar, vai vēlos ir, 2,1 ar kaut ko. Kā var pārdot to spēli no Steam? Es taču nezinu, es nekad to nav darījis. Tā lecam traktorā, tā tie nav man traktori. Tas nav mans traktors. Ņemsim, kur bija tas otrs? Šito case nopirkām. Nu visi nopirkt citu traktoru, jo. Bro, kurš tās skaļš ir? Kas tev bārdu šovakar kaut kāda angaļu valodas? Iestājies kaut kādu mācījies angaļu valodu vai kā? Es nezinu, kā var, taču var refundot spēli, tu domā, kaut kā, jo tur var, es tev nekad neesmu darījis. To paprast kādam citam. Es nekad neesmu spēles refundojis, jo man nav bijusi tāda vajadzība. Ok, davai, Einār, labvakar, Sigi. Nav tā mūzika vai traktors par skaļu, man tāds sajūta, ka kaut kas ir par skaļu. Ritīgi tāds sajūta, tāds. Tukš ir? Ajā. Šitā piekabīt ar tik nopirkt. Izskatās, ka rapsim laba raža ir. Varbūt var cerēt uz labu cenu arī, apskatās, cik ir. 700. Nu tā it kā skaitās rapsim laba cena. Kāpēc tie nav tavi traktori? Tāpēc, ka tas ir redzētās, ir, mums ir divas saimniecības, redzi? Tie tur veikalā, kas ir tie tehnikas, tās ir otrai saimniecībai. Viņi ar to spēli, viņi... Tās ir viņa tehnikas. Vienkārši es varu iekāpt viņās, jo, nu, mēs tā kā izpalīdzam viens otram. Jo, nu, citi nevar. Nevar visu paspēt reāli. Izdarīt. Jo tagad pa brīvdienām daudz spēlētāji ir kaut kur aizbraukuši. Daudz daži labi spēlē jobu no Fortnite. Saka, tie jobu no ārā. Jāmet ārā no servera. No tiem nekādas jēgas nav, kas spēlē to Fortnite un viss. Tie, kas viņi tur sāk iesākuši, tie arī viņi nebeigs, man tā liekas, kamēr es nezinu, kas notiksies. Čau, jā, bārdu, sapratu. Čau, Mārtiņ. Baigi labi spēlē, kā tad? Traktori nevar dzirdēt. Ā, labi. Uzliksim skaļāk. Čau, sīci. Čau, kas tur vēl teica, čau. Nepatīk Fortnite. Es, nu, tas jau ir gaumas lieta, bet nu, tas Fortnite ir... Tas ir... Jā. Tas ir jā. Saka, aizmirs. Aizmirs tajā... kad uztaisīja to pieteikumu. Ā, man vēl ir tie kaut kādi jāpieņem vēl spēlētāji pareizi. Jāpaskatās, ka te daži atkritīs. Tad jā, jā, varbūt jāuztais vēl kāds video, būs update video ar to, kad šitās Fortnite, PUBG un visi tos CSGO spēlētājs es neņem vienkārši, no viņiem nekādas jēgas nav, vienāk paspēlē dažas sakars un viss. No tādiem nav vērts. Lai viņi iet un spēlē to Fortnite un sjo, viss. Pamēģināsim tagad no iekšas skatu. No kur skatu jūs labāk gribat, lai es spēlēju no iekšas vai no āras? Es no iekšas neesmu baigi pieredzis, bet nu varu mēģināt. Pirmā persona, cik maksā FS19? Steamā viņš ir pa 35, bet tajā Instant Gamingā viņš tagad pa 26 ir. Bet tas ir tas pats Steam versija, vienkārši lētāk.
no ārā, no iekšā, no PUBG Mobile, zin, to saka, tos spēlētājs arī nemaz var neņemt. Tie var droši nenākt, jo tie vispār tā kā slimi ar viņu ir. Tas ir... Nē, nu, cik es saprotu, tagad kaut kā daudziem viņš sāk apnikties vai ko. Bet, nu... A Fortnite ir uz telefonu vispār? Vēl skaļāk spēle. Labi, uzliksim vēl spēli skaļāk. Ja jums traucē tā mūzika, es viņu ar slēgt droši ārā. Nevar. Nevar, konsoles nevar spēlēt ar uz datoru, kam ir fermas, bet nu viņi kaut ko tie tur izteicās tajā strīmā, ka viņi iespējams pie tās strādās, lai varētu spēlēt kopā. Lai varētu spēlēt kopā konsoles ar... Labi, tagad man jāapgriežas. To mūziku nemaz dzirdēt nevar. Nu, pofig, lai viņi tur vaudu. Jā, CSGO Free Games, jā. Tur jau teicis, kaut kāds Battle Royales ir ielikts iekšā vēl, nu i nafig. Nu, viņiem jau nav varianti jāliek ipa brīvu, lai viņi... Nu, Fortnite, tas fui CSGO jau ir arī dead jau. Tāpēc viņiem kaut kas jādara, ir jāpielāgojas. Ja varētu, tad ar mani spēlēt. Jā, spēlēt, baigi spēlēt. Tad, kad es būtu, tad varbūt spēlētu. Jā, Mārtiņ, tik ir. Čau, BMX Rider. Cik jūs sapratējāt, ne CSGO, tagad ir tas... Battle Royales. Ne, man interesēs, viņu ielādēšu un pamēģināšu, paskatīšos, kā tas viss ir izskatās. Ko nespēlē neviens ar tevi? Nu, es nezinu. Dažlabs spēlē Fortnite, dažlabs to dar, dažlabs vispār nav mājās. Nezinu. Es saku, Jack Daniel, tas FS19 tāds sajūta, ka viņš ļoti ātri būs dead. Ka neviens, nu, negrib spēlēt īpaši viņu. Jā, čau, Antūž. Čau, Sandri. Man tāds sajūta, ka tiešām pēc kaut kādiem dažiem mēnešiem varēs serveri klapēt ciet. Spēlēšu spēlēt singlā. Čau, Ivo. Jo, ir. Čau, vīrus. Jā, čau, Antūri. Au, loksiena. Bet kāpēc man nenopīkstēja, ka tu ienāci? Citiem no... Pagā. Es... Ot, pasaka, kāpēc man nenopīkstēja, ka tu ienāci? Es nezinu, es arī par to domāju. Citiem ir un citiem nav tā. Jā, par to vispār nekas nepīkst. Pienā. Nē, dažiem pīkst? Es nezinu, man vispīkst. Varbūt to var izslēgt, tā kā... FS17 bildi, jā, es neesmu nomainījis. Krievi, nu krievi jau visi daudz jau spēlē to FS19, bet pa lielam nopietni spēlē ļoti maz. Jo redz, Paskatoties tos streamerus, tos, piemēram, angļu, amerikāņu, visi mauc, piemēram, Dagervinam ar kaut kāds tizels multiplayers, kaut ko ieslēdz to serveru, tad, kad viņš ierakst un viss. 17. fermā bija, un 15. bija daudz interesantāk pie viņa spēlē, tad tagad tur ir vienkārši sameči naudu, tehniku, un kamēr es streamoju vai rakstu video, tikmēr ir. Un pārējie vispār amerikāņi un visi tie. Ar uzreiz ar lielajām tehnikām, viņš tur paspēlē, uztaisa clickbaitus un viss. Bet tāda nopietnie ir ļoti maz. Kas notiek, te nekas? Man te jau pusē beidzās krēkošanas. Ā, nu jā, pareiz, krēkotais. Ar mums tad spēlē daži labi ar krēkotajiem. A, ko tu nevilk krēkotu? Tā nebija jēgas, un trīs dienā nolīdz. Nu jā. Un krēkotajiem arī tiem dead game. Nevar vairs jāgaida atlaidz. Čau, Raimond. Domāju, ka ziemīšiem būs atlaidz. Kā var uzlikt settingos, lai strēlē ātrāk iet? Uzliec mouse sensitivity, uzliec uz 200%. Tā, es laikam te kaut... A, kas... Nu, gan jau kāds to atkod. A, ko tas vīrus man tur prasa? Nevar paši pelnīt naudu FS19. Kā nevar, var? Kaut kā pelni jau naudu, ko es skuļu tagad, nepārdošu
Raps, blē. Ā, nu, tu, es redzēju, ka tu pirmī CSGO spēlē. Nu, kas tur bija? Ko tu tur to Battle Royale mēģināji? Es vai. Ja, nu jā, man rādīja, ka tu CSGO spēlē. Es jau vakar biju mēģināju. Nu, kāds ir šitie reka... Kaut kas teica, ka sūds esot. Ja gudīgi, manuprāt, nav ļoti sūdīgi, bet, nu, varēja būt kaut kas labāks. Ā. Nu, CS nav tā spēlē. Čau, čau, Int. Nē, uzspied H burt. Paigrāt ir interesanti. Tev krievu valodā farmings? Ā. Man krievu valodā 4 ba... A kā atkod, kā krek, kā krek zipa? Es jau to nespēlēju, vienkārši kaut kas tur atrada video, YouTube ir kaut kāds, ka viens tur krekus update to visu laiku, tā kā var multiplayerā, bet, nu, reku farmingam nāk ik pēc cik dienām update ārā, tas krekus jau visu nav. Tieši tā. Jāgaida atlaic. Ko jūs, es neko intes, viens pats spēlē, neviens jau vairāk nespēlē. Čau, dusmīgais vēlns. Viena daļa, es saku, Int, viena daļa Fortnite kapā, viena liela daļa nav mājās, un cita daļa, es nezinu. Brīvdienas, kā ne? Brīvdienas, jā, iet uz upēm, maku gļitko, ne? Tu pa 21 var dabūt pēc. Kur? Instantā? Nē. Nu, labi, Steam key 25. Nu, jā. Es jau palieku lētāks, bet nu... Gādi vādi... Čau, Rītvar LV! Nu, Intu, tas jau būtu ļoti labi, ja tu nāk tiekšā. Tu droši var nāk tiekšā un strādāt un darīties. Tev nav nevienam aizliegts nāk tiekšā tad, kad es neesmu serverī, jo tiešām ir tāda sajūta, kad es neesmu, tad... Vai pupiņš, tad praktiski gandrīz neviens nenāk vairs. Tas ir, tas man kretinē, ka tā ir, ka cilvēki tā dara. Kad beigs kult? Kaut kad. Bet to es nesaprotu, es esmu kaut kādam īpaša persona vai kā. Nekas es neesmu, es tāds pats cilvēks, vai neesmu? Es nesaprotu tās mājaslapas, kur, nu, CDK dārgāks nekas loģika. CDK lētāks nekā kas? Steamā taka? Nē, CDKs, nu, kaut kādā random mājaslapā dārgāks nekā spēle. Ā, nu jā, jā. Es pat kāpēc tā, jā. Raimond, kad nokuls? Nu jā, kad nokuls, liels lauks ir jākuļ. Man neviens te nāk palīgā. Ints varētu nākt iekšā. Es vienīgais čau ar vienīgais variants. Ints varētu nienākt palīgā. Nemīls nav mājās, Arnes kaut ko citu kapā, Oskars, nezinu. Tu vēl neesi nopirts. Pupiši nav mājās, Oli dzer noteikti. Nē, Oli jau visu laiku, man teiks, ir pālīm. Es jau saku, es viņam tajā grupā rakstīju. Tāpat kā pa mani. Un sīkē, es nezinu, ko tie sīkē 15-16 gadīgi, kur tie daļi spēr. Ā, tas viens spēlē Fortnite pareizi. Man tikko, blē, norūstoja, nā. Blē. Ka? Tu norūstoja tikko, nā. Tas bija hejts man. Ko es tev pateicu, es pat nepamanīju. Tu par sīkajiem pateici. A, tu jau neskaities vēl kā spēlētājs, ka tev ferma nav nopirkt. Jā, bet nu tomēr. Ir ļaunu doma. Jā. Iedod serveru palīdzēšu. Cik tā vīrus tev ir gadi? Man teiks, tu man Steamā arī esi. Es saku, es rītā izskatīšu tos pieteikumus, 4 paņemsim. Ritīgi noprasīsim viņiem, vai viņi spēlē tās zarazu spēles. Ja ne, tad pašol. Ja jā, tad pašol. Tu tur antūrušu pieteikumu, to tu apskati? Jā. To taču es tovakar izlasu, tovakar neatceries, es izlasīju. Atceros. Ā, rapsim cer... Nē, tas nav raps. Nezinu, vest pārdo... Tas kanoli. Kanoli, ne? Kamoli, ne? Čau, jā, čau. Alkoholu nelieto. Nu, alkoholu tu var lietāt, tas ir pilnīgi pofig. Labā diena. O, Inu, čau. Redz, atkal Ints nenopīkstējās. Int, kāpēc tu nepīksti? Man nopīksti. Es pārāk pieaudzis, lai pīkstētu. Tā izskatās. Tā. Pak, Int, cik tev gadās? Kempa? Neuzrakstīja pieteikumu, viem? Tas laiks. Nav, ne?
Nu, vīrus skaidrs. CSGO, jā, jā, CSGO free to play. Ejiet spēlēt savu CSGO un tad nepiesakieties pie manīm spēlēt fermu. To es varu pateikt droši. Lau, tev arī jāpamēģina. Nu, es jau pamēģināšu, bet es zinu, ka es viņu nespēlēšu. Nē, tas jau pašu sēdē. Es saku, tā, tā ir jums tur bariņā var uzspēlēt šādi tad, jā, bet tā, ka es viņu rukātu tur stundām dienā, nā. Viens pats ats sevišķi ar kaut kādi. Nā. Random čuvas. Tā, saku. Ar citiem var uzspēlēt. Ā, Intam. Ā, Intam ir problēma ar viņu saimniecību. Viņam ir jānokājas ar sev lauks, bet lauks ir izaudzis. Tas nozīmē, ka viņam jāuzliek šaurās riepas ir. Es to varu, es jau nevaru. Nu, pamēģinās, varbūt, ka tu var to izdarīt. Ar pekāņš ir fermā. Zilē? Nu, vīrus rītā. Vīrus rītā tev paņemsim pretī. Nē, nē, no fēdīm. Foršs kombains, patīk. Eurotrack, Eurotrack man tā, jā, es zinu, Eurotrack man pie, mēģina jau pierunāt, bet nu, šitajās brīvdienās točinē, jo Emīls nav, kaut ko sadomāsim. Sadomā. Cik stundas tu jau kuli, es nekuļu stundas. Cik tik streams ietiks arī kuļu? Stundas. Nu, bet tev jau nebūs pohas visu dienu. Uz vakaru pusi jau tu reāli var, piet... var pieteikties spēlēt. Tā, ka roči, kamēr Ints nāk iekšā, es būšu apakaļ tūlīt. Ints, no kuriem spējas? No Liepājas? Jelgava. Ja tu sanākies tas Jelgavas, tas rītīgais Ints? Es nezinu, kurš jums skaitās rītīgais. Nu, tu? Nu, tad es esmu es. Bet, nu, sanāk, ja tu zilajā fermā, tad es inzi. Slidot, bļa, kurš tik ilgi nāk iekšā? Man nopauzēts rāda. Dīvaini, nu, ir šāds gļuks ir reizēm, jā, man ar tā ir. Man rāda pauzēt. Labi, tad... Ā, uzspied, moška Alt-F4, moška uzspied Alt-F4. Jā, jā, tad, tad aiziet daži. Varbūt vienkārši, tad tu kaut kas nolagoji vienkārši. Jā, vienkārši vienmērši to jau. Jā, jo man ar tā reizēm ir parāda pauzad, un tad labi brītiņi gaida, kamēr uši. Labi, tad skatī. Jā, padaud. Nu, vot vīrus, jā. Iziet no disko. Aizņemts cilvēks tu esi. Ā, tev tu, pagad, tu, tu taču esi skoļņiks skaities, skolnieks, tad jau tev. Tu uzspied Alt-F4. Jā, jā, es jau vēl. Bet man joprojām sinhronizēt rādu. Jā? Jā. Es tagad viņu, nu es vēl neesmu pieslēdzies. Nu labi, nāc, mēģinu vēlreiz. Paskatīsimies bišķiņ. Varētu Eurotrucks kādreiz kopā pabraukt. Nē, es negribu, es nevienam neko nesolīšu. Tad, kad trakos, tad arī trakos. Eurotrakos. Kādreiz Latvijas? O, ir aizgā. Pas pamēģin tās riepas uzlikt, tur jau gan jau minerāļu kaisāmais ir pilns, tev tavs lauks jāno. Vai nu arī tu var nākt palīgā? Nē, tev jānokais, bet tev būs grūti kaisīt, tev jāskatās pēc kartas būs, bet nu pofīt. Ar OBS? Jā, jā, OBS tais stream. Ar OBS streamo. Es nestreamo to. Ar XSplit? Tam jau ir jau riepas vienam traktoram. Ir jau, jā. Ah, tad jau ideāli. XSplit, tāpēc, ka viņam tā licence beidzās. Un nafig man pirkt. Saprat, nav. Ir, ne, tas XSplit, kā lai pasaka. Viņam kvalitāte liekas tā, tā, tā kā labāka. Bet viņam nav tas streamam, nav tas 60. Tie kadri sekundē kaut kā nav tik labi kā, kā OBSam. Bet tam XSplitam man liekas kvalitāte ir labāka. Nu, what the fuck, kāpēc es... Tiešām tas headers ir lupatās. Blē. Varētu būt. Tāds sajūt, ka nevēl kaut ko. Iet skolē. Tev iemest tagad serveri, tu varētu nākt palīgā. Blē, stream laikā tu... A, to, tev, vat, vīrus Discord, jā. Ien, labāk runāt, nevis tā vienkārši nākt un darīt. Jūs, Andri, tā jau ir.
Bet te jau rādi, ka laimu vēl vajag. Laimu nevajag, laims ir brin... Nu, ir nafīgi to laimu. Tas ir laimu. Daudz, tas jau kaļķis. Kaļķis. Laimi, laimīna. Kas man aprunā? Ā, pupiņ. Nē, jākājas ir, citādi bišķi zaudēs, man... daudz zaudēs, ja nenokājasīs. Man tad jākājas ir tas 30 tie, kas ir 35. Jā. Tie. Jaudīgs dators? Nav man jaudīgs dators. Kā to ne? Huiņa. Citam man... dators maksā tik pats, cik tev videokarte. Nu jā, labi. Bet labi, tagad ir pēdējās 10-80 palikčuši, un tās jau 800 jopat vai. Uzdīti cena augšā. Tas ir pat rāk jāslēdz gaismas laikam iekšā. FaceTime, kas tāds esi? Paga, vīrus atbild man, vai tev ir Discord sākumā, vai tu lieto Discord, vai tu zini, kas tas tāds Discords ir un tam līdzīgi. Tā kā... Jā, čau, Mister Francisco. Antūš gulē. jā, es jau tu. Nu, šī brīvdiena tagad jau nedzen 9:00 gulēt. Nav tik traki. Man bet apkārt 9:00 nedzen. Antūš 9:00 gulēt un fiksi. McQueen, ej gulēt. ja domāju, es tev muter pateik, McQueen, ej gulēt. A viņa nezin, ka tev tādi iesauki? Es nezinu, es domāju, ka ne. ja tas būtu labs. Aizmirs, jā, pirmo personu. Bišķi pakūšu tagad pirmajā personā. Man jau vairāk pirmī teica, bet es jau kā parasti neieklausījos. O, ir Discords tev vīrus? Labi, es tev tu iemetīšu Discord. Pagaidi. Ieslēgsim skrīnu. Es varu iemest mošku. Tev... Nē, nemet. Čatā nemet. Es nevaru. Čatā nemet. Viņš man Steamā draugos ir. Tāpat nevaru. Te jau vajag, lai izaug pirmā fāze. Viņš man neskaita iekšā miglošanu vispār. Paga, tev nav izaudzis? Nav melna zeme vēl. Te nav nekas. Vienīgi skatos, ka tai piekabē ir platās riepas. Paga, es kaut ko tev tur neviši nesaprotu. Tavs viņam tur vēl nav izaudzis. Laigam. Nu, pirmā fāze vēl nav izaugus. Viņam tev... melns lauks te. Ā, tad tev ir... Ā, nu mums neviens nenokū... Nu jā. Pareizi, tad ir skaidrs, kas paliek. Viņš jau kamēr pirmā fāze nav, viņš jau nemaz neskaidrs. Nu jā, pareizi, tevi ir, tev jau mums neviens nenokulu, tur nokulu un iesēja. Tad tev jānāk man palīgā kulti, nav varianti. Nē. Davai. Nu jā, tu var nākt palīgā nokult un tad arī visi reize darīs, jā. Nu davai. Paņem kombainu un... Tad aizmaukas tev nokaisīs un... Jā, es zinu, laiks nomainīt, es saprotu, to bildi jānomaina, jā. Es esmu slings, nu tas normāli. Pirātiskajā var multiplayer spēlēt, var ir, bet vienkārši update jau nāk. Tu reāli nevarēs ar jaunākajiem serveriem, nu, karoči nevarēs spēlēt kopā. Jums jau jābūt vienādai versijai. Nu, kur tas vīruss palika? Spēlēt. Es labi, es arī jau čāpo spēlēt. Jā. Trešajā personā. Šitā jau ir trešā personā. Un atceries, ka es jau čāpoju. Jā. Tad man jāņem šitais kombains, kas mūsu fermē. Jā, nu lielāks, ātrāk, kura tev ir. Man ir 1.3 kaut kāds tur neatceros. 1.1.3. 1.1.3. Jā, tā ir tā jaunākā versija tagad. Es jau nezinu, kura pēc kārts. Nereklamē pirātismu. Nē! Puse pasaules ar to tāpat nodarbojās. Jā! Taču intam taisnība. Tu paskatoties tos torrents, cik tur ir cilvēki viņus lādē, tur vienkārši ārprāts. Tas ir tās filmas vai spēles, tur ir... Tak filmas, Viss.
Pilnīgi visu. Labāk spēlē... Ko? Kurš tev win? Kāds win, what the fuck? Kurš Windows? Windows? Ā, nē, man ir 8. Man nav 10. Okay. Kāpēc? Nu, man, es nopirku. Ko? Nē, nē, man... Nu, viņš ir aktivizēts, jā. Vienkārši man ir 10. Es nopirku, man viņš vienkārši jau uzinstalē. Vienkārši man negribas, kā lai pasaka, man negribas pārinstalēt dēļ dažām. Vai brauk pie tevi? Nē, nē, brauc pa to pusi. Kā tev vērtāk? Kereči, es dabūju brīvu aktivizēt. Es nopirku, man keys ir, es nopirku ko desinieku. Šitajā tajā instant gamingā bija akcija. Pēc es pa brīvu dabūju. Un es tiem pa brīviem... Es pa brīviem neusticos. Kaut kā. Iepriekš nav bijis labi. Man pārbaudīt līdzekli. Ā, nu tad jā. Es jau trīs čovakiem sādāju. Jo. Man vienkārši ir tāds programmas, kad pārinstalēšu, man viņas pazudīs, un tāpēc viņas būs atkal grūti dabūt. It kā jau vajag pārinstalēt, man vispār Windowsam update-oši nav. Loģiski, ka tev nāk tu runāt vīrus, what the fuck? Nu, šitam, kā lai pasaka, šitas procesors čakarē prāk. 8. Windows vienkārši nav update viņam vairs, viņš neņem pretī. Vajag 10. Windows. Čo, Madar? Vienkārši es tur palasīju, jā, ka 7. Paudzes, tas tur... Jā. Vispār neupdate, nekas tur... Jebkurā brīdī var reāli nobrukt komps vai Windows, vai vispār es nezinu, kas var notikt. Tev, Laura, izdaram kaut ko jaunu, uztaisam ar apsim arī šitos salmus. Nevar jau. Pamēģi. Nevar, es smējos, saku. Jā, tas to vajadzēja ielikt, jo to reāli dara. To reāli dara. Ir Windowsam, ir update, jā, Windowsam, man, piemēram, šitam te portatīvajam ir update, nu, katru dienu. Izslēdz ārā, nu, nākīgi. Aļo. Labu dienu. Tā, tas ir vīrus? Tas vīrus, jā. Jā. Ā. Skaidrs. Ā, man tev laikam info kaut kur jāiedot par serveru. Karoč, es tev varu pateikt, serveru sauc Larisa Bļaģ, Eiropa. Search opcija. Un paroles tev iemetīs. Tev, McQueen, bija parola? Tu zināji parola, kaut arī tu neesi bijis? Ko? McQueen, Es nezinu. Tu nezini? Ā. Labi, atrodas pirms serveru. Ā, paldies, Edž, man, paldies. Labs vakars, kur tas... Ko atkal tas Sandrs tur ņirdz? Tas ir pats kurītājs? Jā, tas, kas pīpē visu. Kur bija servers? Eiropa, jā, un tā Felsbrūda, kaut kādu mape. Nosaukums kas? Larisa Bļaģ. Blag. Nu, jā. Es sāku, jā. Vienkārši ir ar Larisa atradīt. Laika. Boti, Irus, es tev uzreiz prasīšu. Tu esi CSGO, Fortnite, PUBG, rūkātājs. A, mods tepat Discord augšā ir. Tur modi ir šitajā pašā. Ko? Vīrus? Labi, tu teici, bieži nevar spēlēt. Nu, vienkārši es tev paprasīšu tagad patiešo, vai tu esi Fortnite, PUBG, CSGO regulārs rūkātājs. Fortnite? Nē. PUBG, nē. Un CS varbūt. Vienkārši kods. Vienkārši, es neņemšu tādus cilvēkus, nafig man viņus vajag. Tagad es jau esmu iegrābies jau te dažos jau. Okay. Tā kā, ja tu... Ieročiem pa laukus krēt. Jā, tas būtu labi, te ne, farmingā ar automātu, ne, šau ir iepspuši. Brauc kombaini, ja viņi tevi noceļa, ja? Ā. Jā, es tu liekas, nolādēšu modu. Jā. Tā, pagad, jābrauc, es raps pārdot nav variantu. Pacēlās cēni? Nē, pofik, bet tā Train Station Mill, kur tas ir, bļa? Ā, tas ir tur. Tas ir tur. Jā, ir ubi uguņi, pirmā persona. Kas tur atkal spamū kaut kāds miskasts, ne? Ā, kaut kāds? Ai, bļa, kaut kāda valoda, sorry, nepazīst tādu valodu. Uz ādem ko? Man skolā tādu nemācīja.
Man arī ir PUBG, es arī viņu nopirku, bet arī tikai kompānijas pēc es viņu nopirku. Tā kā uzspēlēt, bet tagad es viņu nespēlē reāli. Un PUBG Mobile vispār es nespēlēju. Beigās tā kompānija bišķi nesagāja. Jā. Tāda dzīve. Deg vēl caur tūt, gan pusi. Vai vēlas. Buļa šito uzmanīga tāda krava un tāda maza traktoriņa jābrauc. A, pārola var iemest viņa stīmā? Tūlītās. Aga, uzliksim šito. Izdarīsim šitā. Tā. Pagaidi, pārliecināšos, vai man nerādās kaut kas pa virsu. Jo, čo, krišu. Tā, nerādās, labi. Tā. Tā. Un laižam tālāk. Nu, es stūbās mašīnas, kad iesprūdus ar viņam. Nu, rītā būs iespējams streams, jā, nu, redzēs. Parasti brīvdienās tagad ir tā biežāk nesanāk. Darbdienās tā lieta neiet cauri. Laura, tu zini, kas GeForce nav? Ko? Nesaprat, tu no... Es dzirdēju par GeForce nav. Tev beigi noraustījās, tu saici GeForce na un viss. GeForce nav. Es dzirdu. Nē. Pirms tas ir, nu tagad beta versija, nu, tu, ķipā, tu pieriģistrējies un tu, no. Un visu izdara, un tad, ķipā, caur, nu, tā kaut kādu serveri, un tad tu vari, nu, kaut kādu spēles, tu pa brīvu spēlēt. Ā, pirmā, ja nu, tas stūbā mašīna. Tāpat nav jāaizstāvās. Ā. Nē, pirmā reize. Vienīgi labu netu vajag. Nu, es tagad, tu, nu, tu kontrolē to, tu kaut kādu tur serveru kompu. Ā. Nu, spēlē, tu sāc spēlē brīvu pagaidām. Nu, viņš tagad beta versija, tā kaut 7 eiro mēnesī, laikam būs. Nē, man tāds neinteresē, teikšu kā ir. Uzrakst, kura man versija ir? 1.1.3. Tā bija pareizi inti, ja? Jā. Neatceros, kas. Tā, tur jābrauc, ā, un jābrauc tur pēc ne. O, jubanais vīrus, da vīrus ienāks, un hanā būs serverim. Vīrus prātīgi, jā, labi? Jā. Prātīgi ar tiem vīrusiem, viņi patur tagad pagaidām viņas pie sevīm, kamēr tu esi serverī. Vīrus ienāks ar aktors un vārk. Jā, īstenībā viņš tagad tieši nāk iekšā, kad es ņemu līkumu. Tā kā var sagadīties šaize. Nu tas būs jau. Un tā bija vēl vienā no populāriem serveriem. Nu, bet vienā no tiem. Viss kas gadās. Ātru. O! Un nedaudz nobrauc no ceļa nekad, vai? Karoči, tu ar... Tu ar... Ā, tev vajag... Pareizi tev vajag vēl fermas paroli. Bļa, tā man ar tevi jāiemet Steamā. Pagaidām nāks pie manīm, bet nu tad vienkārši skatīsies. Pēc vajadzības. Tā kā jā, es tārķinu. Tā. Mēs jau tā kā ielenes te, kur maksā tur ejam. Jāsni. Ko tik pa piečak neizdarīt? Bet vai, bet vai te vispār te kāds kaut kādu algu saņem? Cipari. Vot, brauc kā pašnāvnieks. Jā, nu gadās. Bet vot, reku, varbūt būs. Ā, es restartēju serveri, redzējis, kā būs. Jo, kad tas bija vakar? A, kur man tā parola ieva? Nu, uz manas fermas ieeja. Šim, uz fermas, tad ir pieslēgti. Jā, viss kartu. Ka vakar pārdevu šito te pupas un otrai saimniecībai ieskaities naudu. Tā kā redzēsim. Nu, skaties. Ā, ir, tagad man skaitās nauda. Ja tas ir kaut kāds gļūks bija. Tagad nāk man nauda viss kārtībā. Bet nu zilē, viņam pārskaitīja apakaļ. Nē, bija tajā brīdī, bija iekšā šies ārnes, viņš pārskaitīja apakaļ, jā. Tas ir tas vienkārši, jā. Nē, ārnes tas ir godīgs puļ. Tā, labi. Nē, pūpiņš arī pa pūpiņu. Ja kas jūs neredzat, kā es braucu, man vienkārši ieslēdzās apakaļgaita. Labi, jāapgriežas.
Sauvi, jā. Malcam tik. Sauvi, nezinu, kas tā pa valodu, bet nu sauvi, jā. Vai vēlas? Es pa tiem kalniem braucot sanāk tā kā ar ņivu, tik cilā augšā, lai augšā, jā. Mhm. Karoč, tu ienāci iekšā? Karoč, vīrus ņem kombainu un brauc kultu. Jā, es jau tādā. Lec iekšā, paskatīsimies, vai nokritās rapsim. Ā, nāc sen, nenokritās, tā var tirgot nošmierīgi. Sandrs atkal ko ņirdina. Sandri, ko šodien uz tukumu nebrauc? Autobuss tā slīdēja. Ne, nu labi, neslīdēja baigi divās vietās, tik saslīdēja vienā pa kalnu uz leju bišķi sāniski un krustojumā palaid bišķi sāniski šofers. Ir taču tagad viss lietas ārā, mīnus, viss pīt. Tagad atkal piesaldi, bet rādīja, ka es skatījos vakar, ka visu laiku tagad plusās vismaz mūsu pusē būs. Nu te jā, pie mums te vispār melnais ledus. Nu, austrumos jau te... Pakaļā. Es ar Riču gandrīz norauzījām. Es maz ar Ritenu vai tagad nemēģināšu braukt. Vakar. Tā gaļš braukt uz veikalu, mēļ. Es vakar, ka filmēju to video, atviec, ko es šodien ieliku. Es reāli stūmu Riteni, un viņš man muk, nu... Vienkārši muk projām. Jā. Un slīd uz malu, man tas pats. Mēs tas pēram. Tev pilns? Man pilns. Es braucu pie tevi, Davai. Klausies latviešu? Nē, neklausos. Sapratu, ko tu domāji. Neklausos. Nu, tu zēniem nogriezi vienkārši. Ko tad? Tu vienkārši zēniem nogriezi. Viņi tā patā stuntulē uz 30 pa ceļu. Ā! Tas jau normāli. Raimonds Liepājā. No. Ir. Liepājā, jā. Lauris varēja teikt, jā? Jā. Nekas. Pagas Andris tur neatbildē? Nē, neatbildē par to, kāpēc viņš nebrauc. Bet uz slidē... Ā, nē, es šodien pilsētā uz pakaļas noliku arī tīk, vai visi maisiņiem. Norma. Bet tā sadauzīja ceļu. Ko? Gaņ jau, ka bija labs skats no malas. Es kā, ne, tur tajā vietā daudz cilvēku nav, vienkārši tas bija no viena veikala ejot uz otru tāds tā kā pār tādam laukam nelielam. Starp Maksimu un... Jā, starp Maksimu un Supernato vienkārši tāds, un tur cilvēki, ir viņi iet pa taisno, protams, starp tiem veikaliem, tur, nu, neies jau riņķī, tur baigo gabalu. Un kaut kā uz pakaļas noliku, bet... Ko ceki? Es nolaišu hederu un nekas nekuļā. Paga, kur tu esi? Apskaties. Tavu kombainu paņem. Vīrus. Es tevi neredzu, bļa. Zem 19. un 20. lauka. Nē, vīrus. Tu man nerādies, ka tu vispār būtu kombainā iekāps. Ko? Paga, kur tu... Tas ir vīrus. Mačka! Pie šosēs te tādā. Kāds kombains tev ir? Tāda būdiņa vēl tur ir. Ā, tu esi tajā. Izkāp ārā. Izkāp. Tas nav vienkārši, tas ir, nav mans kombains. Tu esi... Ā, nē, tas ir mans, ko es te pļūtu, jā. Nē, tas nav. Ir. Nē. Ā. Kāpēc ne... Ā, tāpēc, ka viņš nevēl. Ā, čia pa kalnā nevelk. Nu, motors viņam ir sataisīts, bet es nesapratu, vai headers ir lupatās, vai vienkārši tas kalns ir... Vai toču nekuļ? Mēs sāk? Ā, varbūt pareizi, te ierāvu, te bija pupas kaut kur, nu jā. Jo, latagro, viņš vienkārši jāieslēdz un... Ir tā, ka ierauj citu, tad viņš jāieslēdz, jāieslēdz, tad aiziet. Te vienkārši pret kalnu ir kā, redzi, tagad aizgāja. Ja kas, tu skaties, ja ierauj kaut ko, tad... Mhm, to es nezinu. Iedzināšu. Mhm. Ierauj kādu citu graudu, tā uzreiz ir stop. Tā labi jānoliek traktors un... Jāmauc man ar kultu. Lai ātrāk nokuļās man. Šlauru mors tu gribi izstāstīt par to ravēšanu. Īsā, īsumā, kas tas ir un kāds jādā.
Es jau atpaliņš. A, tu neesi pētī? Tu vispār neesi lādējis un spēlējis? Ko? Nē. Nu kā, nu ravēšana ir tā, ka tu iesēji un gai to zāli, reāli. Nu, nezāles, jā. Jā, nezāles, nu, viņas viņa. Un, tu skat... Kā rokam? Nē, no traktoru vienkārši jābrauc ar to ravētāju. Nu, viss. Ja maglota vai viņas ravēt, ja tā? Nu, kā, viņām ir divas kārtas. Ei, tad nevajag. Viņām ir divas kārtas. Kad viņas izaug, viņas ir mazas, tad viņas var ravēt. Tas ir, ka izaug labība pirmajā kārtā. Reizēm tās nezāli izaug ātrāk, tad ir forši viņas izravēt. Bet, nu, ja izaug otrā kārtā, tad viņas ir tāds ziediņi. Tādi jau, nu, uzziedējuši, un tad ir jāmiglo. Mm-hmm. Parasti migloja un viss ar herbicīdiem es neņēmos un ravē. Mēs gan ravē. Naudu jau tajā. Bet rezultāts jau tas pats. Nu, rezultāts tas pats, bet par tiem šķidrumiem un naudu jau iziet. Nē, nu tas jā... Kāpēc tas MS kaut kā raustās, bet tas vīrus nav tīrs? Davai vīrus izdēst vīrusā. Ruba jāra. Kad tu ienāci, te sāka lagot. Karoči, kam vajag traktoru, paši piebrauks. Davai. Paņem ietabojās. Ko tu tur antuži vispār uzrakstīji, what the fuck? Es jau. Jā, tā muļķīgi, jo es, kas te tev mamma sēž no tava profila? Es tagad Minecraft spēlēšu visu. Telefonā Minecraft? Nē, es datu. Minecraftam es kaut ko dzirdēju, Minecraftam kaut kāds updates ir bijis, nezinu. Kaut ko es YouTube bija kaut kāds video, ka tur nezinu, kaut kas klāt esot vai kā, bet... Tas ir pievam versija. Kaut kas ir, tur es nezinu. Labāk nemaz neizstāst. Bērni, traumi vēl dabūt. Jā. Aizies pa pieskaru galvu, kas sastāstīs pa Minecraft. Kas ar to rapšu cenu mums ir? Ar rapšu cenu joprojām turās, pēc tos upiņus ieslēdz maksimālās. Pakulsim no iekšas. Picmezeliķiņa. Nu, Marcello, labi, Marcello, tu dabūsi manu versiju, ķipa, kas man ir. Un? Un viss? Jā, droši vien. Laura, kad tu pasādi pie, tu teici tā, kādreiz, kad tu pasādi, kad tu mācīsies prāti. A, nē, pa pasādi es, man teiks, neko neteicu. Nu, bet tu teici, ka tu kaut ko pirksi un mācīsies. Kā, mēs te vienreiz kaut ko runājām, laikam vienkārši par kaut kādu miskas nopirkt un mācīties braukt, bet nu, šobrīd nav tādas domas un nav tādas iespējas. Kaut kad jau jā, varētu, nu gribētos, loģis. Čau, Alkaš. Es tam laistu uz tūkumu, nevis ar autobusu, bet es ar... Nē, nu jā. Alkaš nāc spēlē. Alkaš Fortnite rukā, jo mēs. Jām tāra, nav vērts. Viss Fortniner uzgrūja video report ban. Neko tu daudz nepalaidi garam. Jā, neru kā Fortnite, bļe, ko es redzēju, na. Discordā rādīja man, ka tu spēlē Fortnite. Vēl joprojām tad... rā. Oj, bļe, austiņas aizmuk. Vēlāk, es šaubos, vai Alkaš tu vēlāk būsi, jo es jau tad vairs nebūšu. Būs te jāveic, da, WhatsApp grupas tīrīšana, bļa. Tu būdies apkai? Mhm. Es tam vēlāk ar pūt. Galvenais, man katram streamam
ir tie screenshots, viņi vispār neatbilst tam, ko es daru reāli streamā. Es nekaisu. Es esmu skarbs, jā. Nežāloju nevienu vairs. Ziemes, es gan pirk filmas aus. Nopirks austiņas, nevarēs farming nopirk. Nē, nē, tās man uzdāvinās austiņas, jau sarunā. Nu, sarunā, bet es bļā, ja nebūs austiņas, es uz skolu neiešu. Jū. Vīrus nebrauc man tūmām, bet es apgāzīšos. Mēs jau nebrauc. Es sabīšos. Jā, kur no iekšu skatu. Ā, jūs skatījās kāds šito YouTube rewindu, ne? Pa to te baigi runā. Jā, no kuiņa, jā. Pagājuši vēl likās, ok. Nu jā, nu tagad es vispār pat nenoskatījos līdz galam, jo es tur vispār to loģiku viņam nesaprotu. Es esmu dzirdējis par to, nu, ķipa šārpu, ķipa, to dziesmu. Nē? Nezinu tādu. Jā. Nezinu tādu dziesmu. Vēlāk iemet. Ok. Uzbiliešu par laiku, kas vēl nav uzbiliezuši. Ko jūs nekuļat visu? Kā visu kuļam? Nu, ekur bija kaut kas kvadraķis kaut kas. Ā, nu tas normāli, tas noteikti man bija. Tur noteikti nevarēja paņemt, vai kas tur bija, nezinu. Mēs varēja. Tur ir pēc kaut kas citreiz. Citreiz paķerās, citreiz no... Jā. Kā no kuras puses... Vīr normāli, tas ir GameLV normāls dators. Pa kā? Čau, Linnār. Tev nekuļās, tu vienkārši brauc un taisi visu. Paskaties, Int, jā. Ja tev ierāva pupas, noteikti izslēdz, ieslēdz kombaini. Te kaut kur ir pupas kaut kādā bedrei palikuši laikam. Vai arī tev pilns nav? Nav pilns. Nav, nav. Izslēdz, ieslēdz kombaini, jā. Vienkārši tas bedrs jau uzar. Ā, jā, gar to šķūni bija pupas palikušas, jā. Nā, skaidrs, es vienkārši tur iebraucu, skatos, vai nokult. Mm. Jā, jā, pupiņ, tas ir huiņa galīga. Es nepamanīju, es braucu pirmajā visu laiku skatāt. Ā, es ar reizēm aizraujos. Pilns kombains, es tik laižu. Jā, pupiņ, to es tev galīgi gat piekristu. Galīgi huiņā. Nav vispār tas interesantuma faktors. Sakā, cits gads bija tas rewind. Cita lieta pavisam. Jā. Nu, tā kā var, šodien stāstīju pa vien. Viens ir tāds, nu... Ar datoriem saistīts kanāls viens baigi lielais. Nu, tas sanāk lielākais YouTuber. Un viņi šodien bija tiešraidi, viņi arunāja par to rewindu. Viņi teica, jā, ka tagad redz rewindos liek visus tos, kuri ir tiem reklāmdevējiem draudzīgi. Piemēram, tas pats PewDiePie vai kiet tie tur taisa huiņu, citi tie lamājās, palaiž muti, spēlē kaut kādas huijovas spēles. Viņus neliek. Liek kaut kādu Fortnite iekšā. Tie, kur godīgi runā, godīgi uzvedās, tā kā eņģelīši, tos liek iekšā. Jā, jo tā viņam izdevīgi. Nu, tāpēc jau cilvēkiem tas nepatīk, viņi heito YouTube reāli. Nu, ko var padarīt, nu? Bet tik daudz YouTube reāli skatījos, labi, tādi tiešām... Kā lai pasaka, viņu labu to saucamo kontentu lika iekšā. Viņi lamājās, viņi darīja lietas, jā, nu, bet interesanti patika, visu kvalitatīvi viņi to huiņu uztaisīja. Kurš? Anum. Tev atkal pazūd galotni. Anomālijas. Jā, kaut kur dzirdēts. Uztaisīju šito te, kad nevar lamāties neko, viss, jo viņi vairs video neliek. Kāda jēga viņiem ieguldīt naudu un darbu, ka viņi nepelna ar to vairs. Nu, tagad tu gribi Eiropas Savienībā aizliegt, tipa, nu, vispār kaut kur sliktu kontentu, kaut ko tādu. Jā? Es nezinu, bet kaut ko es tādu dzirdēju par ziņās tā.
Es tik tālu, es tādu gan, nu es ziņas maz skatos, tā tas. Nu es arī, bet es kaut ko tādu dzirdēju. Tas ir saistībā ar YouTube tieši, ja? Ķipa tēmēts uz YouTube. Nē, nu tā viņi nogremdēs to YouTube lēnā, nu. Jā. Viens resnējs tur. Ber ārā, ja tev ir. Jau, nu, tev ir ko bērt, es par ir. Tas ir video bija taisi. Ā. Saļarka, vēl nebeigsies saļarka, vēl kādu brīvu būs. Nav landscaping tools, bet tas updates vēl nav iznācis. Kad tas updates kaut kad iznāks, tad būs. Tad tas landscaping tools, tas jau, tur jau maksās naudiņu, lai tu to zem varētu tur bojāt un taisīt nezinu ko. Tur jau tajā video bija rādīts tajā farming mājaslapā, ka viņi tur tas maksās naudu, lai tu to zem varētu pamainīt, kā viņi ir. Paklā, Laura, kur te var uzpildīt? Man spēles nav. Degvielu? Reāli. Ja tu vari aizbraukt, tad rekur pie Grainmiller, ja tu vari paspēt. Ja ne, tad man tev jāreset to būs. Viņi vienkārši noslāpst un viss tu vairs nevar pabraukt. Čau. Kur tu pie Grain tur? Grainmiller, jā, redz, tur ir tas benzīntanks simbols. Ā, jā. Mauc. Mauc pakaļ, ja tu vari paspēt. Tā, man pilna piekaba jābrauc atkal pārdot. Tā, kur ir laba cena, tur pat, kur bija. Laižam. Tur šitam ir galks vispār bija. Jau avārī. Jā, laiž pak. Jāgaž. Ārā, jāpel naudiņu, jākrāja tagad ķipa laukam. Traktors noslāpst un viss, ja vienkārši paņem reseto viņu, tad viņam daļa degviela būs, tā kā tev noņems naudu un kāda puse vai mazākā puse parādīsies. Tur fonā kāds ēd laikam. Sorry. Nekas. Man uz ETS-ā bija tā, ka man beidzās benzīns un tieši benzīns tam. Aha. Un kā tad tu VTS-ā, ka ir, ka beidzās degviela? Ko tur? Tad jau 9 minūtes. Viss noslāpst un ripo. Nē, nu ripot jā, bet tā jau pēc tam vajag. Nu jā, ķipa, tad tu vari servis un... Jā, jā. Jā, bet... Es jau nezinu, es... Tur arī tā pati ielēja bišķi tikai un viss. Tā tev jātiek līdz tam benzīna tankam šāvai tā. Jā, jā. Es nezinu. Man te toreiz, ka es sariktēju to multiplēru, man tur Emīls par... Vai Ellos, blīn, jopt vai... parādīja dažas lietas, bet es jau es aizmirsu kaut kā. Tā, pie ko es tā atdūros? Bišķiņ nesavaldī, atvainojos. Tā man rādās tā vieta, ir atzīmēta. Arī kuri? Citādāk aizmirsīšu. Kā nakti var uzlikt tumšāk? Paskatos čatā. Man? Jā. Man ir kaut kādas, nezinu, cik. Nekļūdās 16 eiro variants, kaut kādu 2-3 gadu apakaļ nopirku. Vienīgās, kuras tik ilgi ir izvilkušas. Godīgi neizklausās, bet tādu nav tik. Man nevajag vienkārši, man ir te kvalitatīvāks austiņas, man arī viens mētājās, viens bezvada austiņas arī šitās uzliekamās, bet es nezinu, man neprasās pirkt tās kaut kādas, kā tur te daudz, tā kaut kādas HyperX kaut kādas spērk, what the fuck. Nu, man arī tādas pirkt, HyperX. Nezinu. Man kaut kādas. Es reāli nopirku savas, tā šitā pirma, Sony nopirku. Mazlietots pat vācā. Un? Gadu novilk. Gadu novilk, jā. Nu šitās man vairāk noplīstās telefona austiņas ātrāk nekā šitās. Es nezinu, es ar telefona austiņām nevēl paspēlēju. Es ar telefona austiņām, man tā liekas, uz kaut kad kādreiz spēlē, bet... Bet... Bija kaut kas, ko tu vīrus teica, vai kas teica, ko? Es tagad zipāju uz telefona austiņām. No tām tur datāra austiņām sapisās viņu austiņas. Telefona austiņās ir ātei skaņa, vai ne? Nu, es jau pieredzu. Nā, tik kā. Nē.
tādā kā fermiņā tajā vienalga, tur jāzir skaņas, tur jau labāk. Lai es reāli, lai dabūju vismaz šitās austiņas. Es tā kā vienu brīdi skatījos kaut kādām tam krutajām vai kas ko. Vēgās tā domāju, nu ir nafik. Es neesmu nekāds te kaut kāds. Ir atšķirība liela, ja būtu skaņas kvalitāte. Es gribu plaudus otros. Nezinu tādus. Nezinu, kas vispār tādi ir. HyperX. Arī klaudi, ne? Jā. Klaudi, HyperX, what the fuck vienkārši. 100 eiro. Nu, jau optojumai. Nu, 7.3 vai dabūt. Tas jau tiem ir jau, tie ir tās, tās austiņas domāts, jā, tām visam šitām CS spēlēm, visiem tiem. Jā. Man Stinger, bet jau. Es CS reāli spēlē, es neklausos, kurš kur iet, es vienkārši eju. Aš CS par prī. Es taisnē. CS par prī, man tagad. Jā, man neinteresē. Man viņš ir, es viņu nopirku, bet es viņu nespēlē. Man arī ir. 20 akum. Nespēlēju. Pagīs par CS? Jā. Labi, kad par CS priklās tāds, jā. Meiteni tikko nopirku. Nu, tas tur čūlis. Jā. Discord ar meiteni. Viņš nopirku nedēļu, divas atpakaļ. Viņš tagad free to play. Blē. Nu, tiem ir liels škrobi, jā. Bet Primes ir tie. Nu, jā, bet nu, man tas Primes ar neko neizsaka. Ko tas Primes izsaka, CS-ak, ka viņi dabūt? Tu mazā šīter, un tagad jau visiem tiem, kam šitiem nopirkt akontiem, jau arī Primes tagad ir. Visiem, kuriem telefonu mums ir piesaistīts pie Steam. Man nav piesaistīts, man ir Primes. Jums tur abiem kombaini vēl neriktējās pilnti? Nē, man pusī. Ā, nu tad labi, tad es varu maukt kult. Maukt kult. Tas CS jam. Tas ir interesanti, jā, tas ir tās farming mājaslapā bieliktas par to, ka miljonas kopijas pārdotas, ja dažs labs bierakstīs. Bet vai tad ir aprēķināts, cik jau ir atdotas apakaļ jau vai kā? Aur, tu brauc tankot? Ko tankot? Tu benžs no... Oi, jobanī! Aknam! Vēl viens. Bļi, es nema... Tāpēc man čatā viens ierakstījies sēdēt traktorā. Es domāju, what the fuck, man vēl degviela ir? Izrādās kombaiņas mirst nost. Tiešām jācerams paspēt. Tā, kur bija tas grain mills? Ā, Ints jau ir apakaļa. Jā, jā. Jā, kā krāš šitas kombaiņas nevelk, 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 33, lielais laikam gājuši 40, jā? Tas, kas man, jā. Jums abiem vienādi ir. Viss pastāvs tev tad bišu savus bārši. Fiksi, jā. Jā, ja Robim ir galgs, lai visas ceļu vācās nost. Pār to kaut kā strīmā, drusku pietrūk. Kas pietrūkst? Nu, pats zini, kas. Tā ir interesanta. Viņš mēs tevi var redzēt tikai. Jā, kamera, jā. Nē, nu to es piekrītu. Kādā ziņā diezgan klusa saustiņas. Jā, kaķis sagrauz kameru. Ai, tā ir, tad kaķis sagrauz kameru, nē, kaķis. Man viņi ir iekrāmēt tagad. Es saku, rītvakar es centīšos uzlikt kameru. Jā. Saprotu. Gribēju, domāju šovakar, bet kaut kā, man, es aizraujos ar kaut ko citu. Atradu kaut kādas, man, latviešu dziesmas, rītīgi pārņirdzēs bija izķēmots kaut kādas, kuras es nebiju dzirdējis. Tā, kur tas bedziņš? Tu esi dzirdējis, kliņģer, tīģer, ne? Nē, tādu nē, es dzirdēju. Tas ir labs gabals. Jā. To es nav dzirdējis. Ja tur bija neģer, kliņģer, tīģeris. Neģer, what the fuck? Diezgan klusas austiņas, kas tas varētu par risinājumu būt? Kaut kas austiņām vai kaut kas datoram nav? Viens no diviem. Es visu laikam nokulu. Vai arī kaut kas ar ausīm? Nenokulu visu. Paskaties karte. Nā.
Tajā gal... vai, netrāpīja. Te vēl daudz ir. Mhm. Paga, Lauru, šitā ir tā raža, kuru mēs sasējām, jā? Ja? Droši vien. A kas tā pa huiņa, ka tas kombains man nepildās? Nezinu, man pildījās smuki. Es uz... Man it kā... to palik, man. Dīvaini. Atkal man... Es jānoslāpē, bet nē, man pildīja ar visu pielaistu. Mm-mm. Iekāpīnt, iekāp. Ietabojies. Pītās. Nu, ar tevi iet? Pilda. Tev pilda? Man vispār nerādīja tāda opcija, man bija bišķi uzpildījis un te pazuda. Labi, es pasēdēšu, tīt būs pilns, tad tagad būs savu. Kas beidzās? Streams nebeidzās? Nē. Streams vēl nebeidzās. O, oh, ir puštuk. Tas jau, tagad Ins man uzpildīja kombainē, puštuk atvilks no viņa fermi. Tā, labi. Nedrīkst braukt pāri laukam, ne? Lauka saimnieks nošaus man. Tas jau gan jau Anzī lauk. Nezin, tas jau... Ne, Andi, tā ir tā. Ne. Es kā tu viņam ir? Bet, a tu to vakar Facebookā neuzrakstīji viņam? Mm-mm. Te kaut kur akal, laikam, pupiņus bija akal bija paķēris. Nu, droši vien. Nav brīnums. Droši vien. Kamēr aizbrauks uz laukam, jūs jau būs nokūluši. Īstenībā varētu... Es nezinu, šovakar paspēs. Jānokājis ir. Varētu nosēt visu. Nē, nav, nē, nē. Jau jāizdaudzē ir jūsējies tagad, nu jā. Jā, jā, nē, jāuztiņ tā otrā, nākamā kārta ir. Tad varēs nokaisīt. Bardžūras vīrus traucē. Jā. Kas tur ir? Ķerās heiders visu laiku. Maita arī pat kalma buksēm. Jā, vēl nedaudz jau. Varbūt tas heiders nav labots, nezinu, bet nu kombainam jaudīt kā ir, ne? O, aizgā. Tad jau tā nosēs gar pašu jau heidi. Mhm. Man ir buksēm, ne vēl. Jāizmanto... Tur jācilāt citreiz, uz augšu uz leju. Es zinu, tas man besī 9 tie kā. Jāizmanto katru. 17. man liekas tā nebija. Es nezinu, kā 17. Ka bija citi graudi. Vienkārši lai cauriņš, vienkārši tas simboliņš pamainījās un apmainījās apakaļ un viss. Nu jā, tikai pa to, kad heders ķērās iekšu, kas tā nebija. Ā, nu tā varbūt ne. Jāspēc vēl būs. Tad var, vas varbūt nebija. Jā, šajā malā nav līdzenis, visu laiku jādikā. Ja neender telekam WhatsAppā? Jā. Tev viņa numurs ir? Jā. Vecajam labajam laikam. Paga, es paskatīšos, varbūt... Varbūt, ka man arī, bet vai tev viņš bija mūsu WhatsApp grupā vispār? Es nezinu. Kā tu tev ir viņa numurs? Es apskatīšos, kā viņam bija Ingus svārts. Es ceru, man tā liekas, es nesaglabāju viņu kā neandertālieti. Ā, es nevaru. Nevaru iet WhatsApp apskatīties numurs, jo man... Ā, bet viņa... Mm. Kur ir traktors? Traktors ir otrā lauka malā. Piebrauks kompaņa. Labi, es piebraukšu, man tāpat ka tai kombainā nekas daudz nav. 19. ferma, bļē. Viņam ir? Jā. Ā, pagās Steamā viņš tev nav draugos. Man teiks, es neatceros, vai es viņu par uzaicināju. Nav, nav. Es apskatīšos, vai man ir viņa numurs. Kontakti, bļē, ārprāts, kas... Mēs viņam prasu, viņš negribināja spēlēt. Bļē, man ir tādi numuri, bļē. What the fuck vienkārši ne?
Oi, galvenais neizbraukat labību. Tā, kur ir Uldis, Uldis, Uldis? Nā, fig man tik daudz. Ingus? Bļa. Ingus, Ingus, Ingus. Vīrus. Vīrus man nav. Es man viņš uzvārdā sāku. Nē, man nav Ingus. Bļa, man nav un tev ir. What the fuck? Kā jūs viņu numuru dabūjāt? Bļa, noteikti iepazīties. Interesanti. Tā, kurā pusē tu esi? Ā, tur. Piešā priekšā. Rita jau uzlika. Kamera! Varētu jau tagad, saka mans linkums meklēt. Es tā piekrīt. Kam tu piekrīt? Blē, deņi tas ar pērmu spēlēt. Nu. Viņš it kā piekrīt? Nu, tipa jā, ja tu piekrīti. Nē, nu var jau paņemt, kāpēc gan necitādāk atkal būs necit, bet... Ah, paga, kas viņam toreiz bija moda, ka viņš noreidžoja, kas viņam toreiz bija? Es neatceros, blē. Kad es viņu aicinu Steamā. Bē, es viņu ierakstīju toreiz, bet man nogļukoja, ne, tā lamāšanās. Es atras, blē. Tās bija rēcīgi. Bļēd, stūbais datums, tu izmetīši palūdu. Int, bļēd, kas tev ar pilnumu? Nē, man, anu, puse ir tagad 5 tonu. Aha. Kur viņš krīt? Kas tur krīt, Sandri? Pa ko tu runā? Nu, bet viņš šodien nespēlē. Nu, labi, labi. Uzrakstu, ej, tu vari paprasīt viņam, lai viņš mani uzaicina Steamā? Ok. Ā, tev trūbu otrā pusē, tad pofik te brauc. Es jau varu padot atpakaļ pofik. No tā. Jāpiekuļāt atlikušais. Mūzika arī izbeidzās, nu. Jā, čau, čau. Helmut. Vecam kombainā iekšā un kuļam tālāk. Ņemos uz rīņķi. Tā cena saglabājās tāpat to. Ā, jā. Vismaz kādu kapeiku ieripo. Nu, vismaz jā, neplānots pieņemts jauns spēlētājs. Vīrus. Ko? Nu, kā tev pieņēma, ka tu nebija plānots pieņemt tevi? Tu kā tāds... neplānots bērns? Jā, nu paldies. Viskārt, jā. Vienkārši sanāca. Kaut kādiem krieviem te ir spēlējis. Kas tad? Viņš Eiropa traku spēlē. Ā, a ko tad viņš visvairāk? Paskaidrs, ko viņš visvairāk ir norukājis? Private account. Screenshotos vienkārši redz. Ā. Nē, potenciālam spēlētājiem. Potenciālam neandertālietim. Jā. Nē, nevajag jau aprunāt. Sinti grūti būt. Es zinu. Ja kas viņam Steamā niknēms tās pats kā... Vā. Ā, Ingus tur kaut kā? Nē, bez vienkārši. Viņš jāpastās, viņš man kaut Discordi. Ingus bez nekā. Ingus bez nekā, jā. Papliko. Ā jā, viņam reka savu Discordi. Kaut divu krievi un viņš... Viņš... Ko tev ir klients? Nodomā, viņš ir Discordi. Nezinu, tā viņš iet. Uz cik tev viņš iet?
Man tagad 9. Nā, man arī, man jāremontē. Vai nu headers man tagad jāremontē. Paga, pabraukš tā otru. Taisnāk. Ne, netišam iekam disku. Tu pie viņa iegāji diskurtā? Jā. Uzmanies, tu līdz tev ar akmeņiem metīs. Dziesmu uzlikt? Ah, jā, īstenībā mūzika izbeidzās. Kur palika? Nodzērās mūzika. Uzlies to, ko es to diskurtā iemēju. Nē, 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 blē. Nobanos man no YouTube. Tā tu nebūs kopīrēts, nemīgi. Tad brauc man garām, jā? Kur tu esi? Kur tu man to iemeti? Ā, privāti tu man iemeti. Man patīk nēģeri, man patīk nēģeri, man patīk klinģeri, man patīk klinģeri, o, kā man patīk tīģeri, kā man patīk tīģeri, man patīk nēģeri. No, izdien. Ja tas gameplay nere. Jā, jā. Paklusa? What the fuck? Kāds sakars laik vien to pašu dziedāt? Viņam trauma. Man tā atceļ, ka es līdz nojūkšos. Nevar iedomāties, ka es redzu pirmajā reizē, tikai dzīvēšu. Pietiek, bet... Tik taisies gulēt un pa nakti rādīsies klinģeri, nej? Pilna piekavniekas. Aha. Man jāved prom. Ko tad? Ā, pēc tūt būs, jā. Tūlītos, tūlītos. Es kaut ko iepinos. Nu, what the fuck, man kā var aptīties ar roku? Labs vakar. O, visnīgi tas tur čo. Kādu visnīgi? Nu, kaut kāds čikens te ienāca, es nezinu. Skilts. Te nerunā. Es te... Un vābuļo. Ā, tas turba.
Nu kur tu biji? Tu pirmīt biji Discordā, es tevi redzēju. Jā, es praksu atskaitēju zīt. Visu dienu. Vajag uzprasīt man kaut ko? Čau! Varbūt es varēju palīdzēt, kaut arī es neko tur nesajāktu. Čau, koferi! Man vienkārši visi faili, visi bija, visi bildes, jo no tehnikuma pārtaisīs augs kopā. Tagad šakars bija negāju formātu kopā. Nevarēju vienkārši kopiju paste. Jā, it kā uztais kopiju paste, bet tur atstarps aiziet virsā, tur attēlu virsā. Tā, mēģinās. Man nebija vienkārši visu dienu laiku, mēs gribēju visu izdarīt, lai es varu beidzot uzspēlēt, tev citādāk atnāk, tā kā ir blēv spēlē, un pēkšņi tev jāiet kaut kas šis, tas, tas, tur vēl šitas, un tad ir viss spēlēšana, un jāiet gulēt, nekas vairs īsti nesanāk. Labi, rītā ķipa brīvs, bet nu tāpat es īsti ilgi neaizraušos. Rītā paspēlēšu. Īsti ar best food is the best. Vat aiz, ej, reku, olē aizsūt to video. Kādu iģi, kur es ieliku? McQueen, dzirdi? Da, es vienkārši iemetīšu. Iemet Discordā vienkārši, lai visi ja. Redz. Oi, blē, tev kā var iz... Nepraizu iemet. Kad cilvēku Discord iemet. Es noteikti viņu var izdzēst, nes kādu. Es izdzēst, izdzēst. Varēju, ja? Pagavai, jūs redz. Nē, it kā vajadzētu būt pīdzēs. Iemet to. Davai, davai, Sandri. Kas tur ir? Iemeti? Jā. Noklausies, ka roši. Es nu pat strīmā. Jā, bīģer, klīģer, neģer. Ā, to, tad tu zini viņa, ja? Tas jau es nezinu, brēd, tā pamatskola. Es viņu pirmo reizi vispār tagad dzirdēju. Es viņu no pamatskola sauģinu. Pirmo reizi viņu tagad vispār dzirdēju, ne? Oi, tad tu ir daudz ko palaidzi garām. Nu jā. Būs te dzīves veltīgi nodzīvota. Jā, daļ viens dziesmas, ne? Rezīti miglā, tad tu esi redzējis? Droši vien, ka ne. Rezīti miglā? Mm-mm. Nē, esi īsti latvietis. Jūs redzējuši to, kur ļoti netīra divi čalīs. Jā, jā, Jelgavnieki. Nē. Tu nevi Jelgavnieki? Tehnikums. Es tos apzūšu čaļus zinu. Ā, man likās, ka tas ir Jelgavā kaut kur. Nē, nē, tas, nē, nu, pirmā daļa, es nezinu, pirmā daļa kaut kur Rīgā. Pagaidu, otrā daļa, divas daļas ir? Nu jā, ķipa huļbļod netīr, kur vienkārši tiršās viens skudr, otrs bija viens sičo. Vienkārši vien pīsāk, tas ej un plāk, namaks atslēdzās. Ā, nu, otro to sišanu es neesmu redzējis. Viņš arī YouTube ir? Ir. Lebe, to čalko izslēdz, es nezinu, šeit gaju skačenu un vienkārši uz grūdāk cēlu un roku savauz. Kāds fucking iespēja? Var pa daudz cēlu, es nezinu. Kaņ jau, ka nepareizi pacēlēji visu. Nav reāli nepareizi pacēlēt, es nezinu, tur ir viņš jumāķers man tā liekas. Nezinu, no plasmas? Man pa viņu vēl viens viģīgs telefonā. Kas netā vispār nav. Ā, vai arī Facebookā bija kaut kur. Nu, kādam jums jābarās ārā? Es tik tikko atbraucu. Kur te kombaini stāv? Tas ir mans, tas ir ķipa, es atstāju. Man vienalga tikai 10 iet, ar visu salaboto. Nu, uz 10 jau arī ir. Tas ir... Tas ir... Viņš ātrāk bišu. Nē, nē, nē. Es jau nezinu, es pašs krūtos kombainis vēl neesmu izmēģinājis, bet neesmu ar viņiem braucis, nezinu. Ola, ko, ola, ā, ola jāgaida reāli, kad, jā, jāpatī, ev, zini ko, ola, tu jau var patīt laiku. Es, man tā liekas, ka es nevaru. Nevar, jā. Man nav tāds privilēģijas. Tā, tad ir jā. Jāizdara tā. Nopis nevar. Esi parastais. Tu esi vienkārši farm manager. Jā, ej uz savu lauku to tur, 30, to 31, ja? Cik es sapratu. Un skaties, vai izaug zāle, un tad saki stop, tad es, saki, kad uzaug, tad es slēgšu laikā. Un kad zāle izaug, tad tin uzreiz, tin. Jā, jā. Maksimum zāle. Tin kāsi. Jā.
Bļa, man tas tīģeris tagad ir reāli galvā, bļa. Tīģeri, viņģi, mējai. Man kas šo tīģeri, mējai. Levijos. Levijos. Stāpi. Topara. Tā, paskatīsimies, vai ne zāles vēl nav. Nope. Varbūt viņam... varbūt viņš ir izrvēts vienkārši jāpagaida, kad izaug pirmā kārta, ne? Iespējams, ka arī tā, ja tā varētu būt. Tiešām, bet man liekas, no rapsa būs labāka nauda nekā reāli no pupām. No pupām vispār bija galīgā pakaļā. Nebija labi. Es uzslēdzu pirmīgi to dziesiņu. Gribēju klausīties un uzslēdzās tas tīģer, klanģer, kļanģer. Un viss. Bet viņš ja to miglotāju nenobraukās, jo viņam plātās riepas miglotā. Viņš jau nemiglos, viņš jau ravēs. Ola, tu vaktē. Saki, tev nav pirmā kārta jau izaugus? Nav, jā, nav izaugus. Tur vispār ir iesēts. Viņa jau, ka ir. Iesēts, nu to lauku jau sēja, jā, pareizi šo. Tu priešrēdē laiz. Nu jā. Tipa ir tieši raida. Man it kā rāda, ka... Ah, nu, iesēc viņš otrā kārta un nerādās, jā. Čau, all game, gaming. Čau, čau. Vēl laikam vien piekap nesanāks pilnu, droši vien. Droši vien nesanāks. What the fuck? Normāli dziesmi. Tā kā Emils... Normāli dziesmi, vidi, kā Čāls 35. BMW uztais 400. Kā Emils Ņirks ir uzzinās par to Neandertālu lietu. Nu va. Ka tas tipa varbūt nāks spēlēt. Labi, jācenšās jau viņš gadījumā atnāks. Neteik to vārdu, ne, ne, tā liec. Ev. Ir? Nē, tu atkarējās, ja liec. Nav vēl pirmā kārta? Nav. Man kā nav. Paga. Aukšana bija izslēgta, nu what the fuck vienkārši. Un man cēna ar sagāja ķīselī, vai ne? Jo, nē, tur ceļās divas cēnas, tur labi. Ilgs, cik ilgs trīm? Agronoms ir? Agronoms nav, es vēl nav pieņēmis, rītā pieņēmis. Rītā. Tagad gan vajadzētu augt. Sataisīja komp, ko tu tur palaidi pa tiešos 220? Obļē, rapsim labu cenu, kā paukšana. Jop, tu jau rīts, ne? Nu, gan tā nāk cenu. Nē, vairāk nerīts. Nu, es vairs nebraukšu tur jau no jēgas. Nē. Nu, Ola, neaug vēl? No. Močītā, saka, šitā tev ne. Tā palikšana gaižāka, viņš nav tā plūstoša, bet tā ir šitā, tā kā viņš ir. Kā apdēts, ko kāds uzlikts ir? Kā apdēts? Piemēram, vai vēl tā vēl būs? Tas būs, vēl nav vēl tas apdēts. Es arī domāju, ka viņš būs ātrāk, bet izrādās, huj, vēl nav. A kas ņem, tu būs tajā apdētā iekšā?
Nu tas tur, tas kreator tools, tipat varēsi to zemi čakarēt. Varēs izmainīt to zemi, kādu viņu izskan. Tas, protams, pa naudu būs. Tur maksās nereāli no saimniecības ņems naudu no skatu. Tur uztaisīs kaut kur, nezinu, lauku kaut kur vai kā. Es nezinu, kā tur būs. Izvārdi. Sorry. Vīrus! Ir. Man nezāli izauga. Nezāli izauga, labi. Labi. Tev uz visu izauga vai es tikai uz tā? Viss. Ā, tad jābrauc grābt. Rāvēt. Tā, kurš tagad, kam bija intam, kuram bija mans kombains tagad? Man. Man. Vīrusam bija man? Intam bija no viņa saimniecības. Nē, es ar to sfēru saimniecību. Nu jā, tad viss kārtība. Viss kārtība. Jā, viens čāls paņēma saizākies kultivātā ar ratiņais stabu. O, ir ārā. No kults? Bra, kur laba cena tagad rapsim uzgājām. Bļin, un pirmī tas pārdeva pat 705, tagad 835. Neko darīt, nākamreiz. Jā, tu nākošo dienu patini. No jā, nu es jau cenu... es jau domāju, ka kritīs, bet izrādās tomēr, ne? Kur kombainu? Nu, aķēsim reku headerus, tu tu redzēsi, kur... Noliks manējiem vienkārši, nu, priekšā. Tā, es nolieku te, un tu noliec vienkārši te bišķiņu uz... Vienkārši te pat blakus kaut kur. Jā, ko? Kombainis nojumē iekšā! Saizvadīšu to, tu varēsi iet šiem jau palīgā ravēt. Ja tu gribēsi ravēt. Ja tev padodas ravēt. Vai nu arī tu var kaisīt šito lauku nost mūsējo. Pareizi. Šitā paša? Jā, šito nokulto jānokais. O, var teikt, pilna piekams sanāca, jop tā. Točin pilns, var teikt, pietūk nepilns 100 kilogramu. Tur nav vietas, ka kombainu jau. Nu, iebrauc kaut vai blakus, pofig. Noliec kaut vai blakus, tu vienkārši tā tehnika nav sakārtot, kā jau parasti. Alkas šit kā uzturēja kārtībā to visu, bet nu. Viņš mazgāja to tehniku un tā. Tā man ir atzīmēts, kur ir augstākā cena. O, tas augstākā cena, tagad visam citur kaut kur ir. Es tik redzu, ka pupiņš savā mājā pa garāžu ņemā. Ā, tur jābrauc tagad pārdod. Jābrauc tur. Nu, ja tu kaut kādu vecu barošanas bloku ieliks lielāku varbūtību, ka tu viņu nodedzināsi un tev pārējais dators sēs ķīs, vēl ir labāk, ka tādiem neaizraujies. Tad būs hanā. Jā, nu atšķirīgs, cik liela. Nu jā. Nu, manējais arī ļoti veca. Gadu 10 mūsu. Barošanas bloks tik vecs? 550 vatu. Nu, tev jau pilnīgi pietiek ar 550. Jā. Bet 10 gadu varētu būt. Čau, Vinter. O, tev zāle izaugusi tieši laikā, ka vēl nav izdīdis. Viss var labi redzēt. Vēl minīši jau sēja. Paga, minīši tev jāsēj tagad pirmā kārta, jo man teiks, tagad nevarēs uzsēt to. Nu, tagad nav jēga sēt, un vēl izaugusi. A ko tu tur pupiņš šis laiku, ko remontē, kaut ko dar, ko viņš tur? Autiņu taisu. Skatē gatavo. Savu vai kāda? Savu. Pasatams, kāda beigsies? Pagaidz, es tu būšu? Ko teici?
pārsatam startu beigsies? Būs, viņam ir būs T4. Ā, viņam būs arī? Jā, viņam ir audzis un būs T4. Viņš krūts? Tā tev ir tas pas? Man bija kādreiz. Vairs nav? No pārdēvu jau pavasarī. Pa kafejkām aizlaid. Tas būs. Cikos rītā būs streams, rītā būs... Nezinu, nevar pateikt, tā. Tad reāli raps pārdod pa tādu cenu, ka pa kādas, ka to vakar man tā liekas pups pārdod. B4 pasāca par 400 laikam. Bļot, uztupnīgs nav jau. Pa dārā ar ceniņu nopirka. Bet no autiņš rītīgi labais vispār ieguldījums neprastīt, cik es 4 gadus un... Nē, kaut kāds 3 gadus nomocīt. Nē, pasatam nav nevajag. Pasats rītīgai braucam. Un neko nevajadzēja taisīt. Tā, cik tas lauks maksāja tagad? Tā, ļoti mazs. 9. Ne. Nezinu, es ar B3 gan ir pieši pats. Dahlijā ir taisīts visu kaut kādā. Bet viņam viss piekar, viss tā kā B3. Jā. Lielam burns un pakaļ tikai aši. Bunži atšķirās tikai, vispārējais vienās. Pāņiem pa taisnu pofig. Jā. Kādu vainu. Cik tev tur vīrus ir iekšā tie minerāļi? 2,5 tonnas. Tev vajadzētu pietikt varbūt. Varbūt, nezinu. Nopirks tāpat. Nopirks un būs labi. Tā, ko tad tu nopirki pasatu vietā tagad? Cīt? Kas? Pasatu vietā kaut ko citu nopirkt? Jā, kā teiķi pabeidz tāmam, tā es nopirku desi tauntiņu. Sēs, tau BVS. Paļa mačka izlādējās. Ne, iesākam. Musars vai daudz par... Nu, komforts viņiem ir labs, jā, bet nosturēšana vajag dārgājuši. Nu, viss bēmjus grūti. Viņam vēl grūtus. Tāds stūdus lietas, ko, nu, rūpnīci nav padomājis. No. Tā, es arī dzirdēju, ka bēmjus diezgan padārgu uzturēt. Nu jā, tas sēsnējām pakaļ daig labu no. Kas ar pakaļ? Nē, viņam sanāk, viņam ir dalītājs plus svace, kas sanāk, viņam ir no motora tēlpas līdz bagūzim, un no bagūža iekšpuses līdz aķiem ir otrs svace, viņam sanāk ar pārpus un salona iekšpus tāds savienojums. Jo, ban. Un visi sēsni tie deg nost, pilnīgi visi. Jā, jā. Tas svace reāli, kā sanāk, viņam oksidējās, Un viņš vienā brīdī vienkārši nolūst, un tad sākās metināšana, tad korpus ir tāds. Un gatav. Kaut kā dīvaini, tiešām. Kaut... Bet daudziem jau nāk bagenē. Pārējiem normāli sataisīt. Viens vesels vārds, bet tam ir divi vadi. Kāds sakars divi vispār? Kāda kur loģika tad? Nu kā viņš jau nav izsaukts līdz galam cauri, viņš ir līdz, nu kā līdz bagūzim 11 un bagūži ir sev otrs. Nu jā. Un tāds vats, un viens vats maksā 100 eiro. Un vajag, viens posms 100 eiro. Jā. Un tāds vajag, ka tu tur salaso detaļās, nu teiks, tas mašīna izmaksās daudz vairāk nekā tu viņu nopirks uzreiz. Nu, palielam pa diviem vādiem var, blei, nojāt pasat. Laikam, blei. Jā, tu tā saka. Es pa tiem diviem vādiem nopirku žurku bez motora, bez salona. Nu, vienkārši izjaukts. Motors nebija, bet salons viss izrādīts. Un pa vasaras attaisu un ielikt motoru apa 20 eirām nopirku. 1,6 ir ļoti dzīvi. Paļaukšas. Ka ir sniegs un apakšā ir zeme. Nu, ar trešo ātrumu vēl spolējās. Nu, to smiltu uzrauj augšā tā saķerī, bet nu, ar trešo spolējās. Nu. Paļā, tas jau galīgi, bet... Pa kāpēj, kā? Pa divnieku nespēju turēt tā.
Dīzels vai benzīns? Benzīns. Nepatika man viņa sešu benzīns. Viņa sešu tas ir tikai dīzela only. Jā, smuks lauks ap dīķi, jā. Nu tas ir tikai priekš, ziemas priekiem. Tā nav sūdīgi, jā, vinter. Tagad pierast pie tiem dīzeļu visiem, tad, ka pabrauc garam, kad mašīna, kuriem benzīna motors, tad slikt dūžmes un paliek. No dīzeļu vai no benzīna? No benzīna. Kā var slikt dūžmes? Nu, es zinu, man pretīgi liekas tā smaka. Kadreiz pašiem bija mašīna ar benzīna motoru, nekad vaina, bet tagad visi dīzeļi, visi, nu, labi, pašiem mašīnas vairs nav, bet nu traktors dīzels, visi traktoriem, pārsvarām lielākā darīšana ir ar traktoriem, visi sūta dīzels. Un zinu, ka mašīna pa ceļu pabrauc garam benzīns, man liekas, nezinu. Fuj, man. Pretīgi. Es nezinu, man nepatīk kā dīzels tagad smird, jo visi jau sklāt bija. Tā, to jau dar. To jau dar, laikam, jā, jau sklāt. Jā, kas tev tam BMW motor? Sveist, vai man ir divi benzīns. Jā, nu tad jau pohu. Man jau tur visādi. BMW'iem lielākai daļai diršās ciet baigi motor. Dīzeļ. Kā, kur tur ir jāskatās? It kā BMW'iem motorā sūta. Tur jām tie M50, kas ir tie vecie. Jā, M57. Kurējais? M57, man liekas, arī. N-nieks? Vai no N vai no M, es nevaru, es jau. Parasti ir M, tā N sērijas, tagad ir jaunie un tiem, ka uzšķipo, iedo redlēnā, tā kirdik, kloķi, puši un klāts, kas sāk. Tie ir jaunie. Jo kur tad divniekam? Domāju, jaunie. Jo kur tad divniekam dīzelim 60. 170 zirgi? Man bija tāds. Nu. Nu. Tur tad resursi vispār motori. Pēc šeit galvs labāk. Gribi P, nopēc vešo galvu. Gribi ko? Gribi P un daudz punktu. Nav tik rāki. Nenodies trešo galvu. Jā, bet nav tik... Man vienkārši smieklīgi klausīties, ka jūs tur runājat par šito tēmē. O, tu jau zini, kas trešais galvs, ne? Huj zini, ja godīgi. Es tos modeļus nešķiroju. Trešais vai kurais. Man fucking trešais galvs. Kad tā kā iestājies tagadiņās šitajā te... skolā, jo kā jūs kaut kādiem šitiem automehāniķiem, jo kā čista tā sēž un klau. Man ir doma tādā. Ja paņels ir, tad jau labi, ne? Jau tagad kaut draķiet, lai ir gaisā, lai... Kur tad? Es nezinu. Bet te jau, kad jau uzlaidi? YouTube kaut kas tieši redzi kaut kādi? Jā. Nu, man tāks, to jau uzlaidi, jau kur dienas to, kas te bija? Jā. Es nezinu, es vienkārši skatos, tagad 8 stupus skatās. Viņi vienkārši, man tāks, to rāda ierakstā. Tagad nezinu, ierakstu tieši redzi, tā liek. Pēc 2000 km stundā iet. Paga, viņu, nu pat pacēlās? Jā. Nu paga, viņu to ir uzņēmis to tur, ka viņam vajadzēs tik cauri, bet uz 20 štukas. Vai. Tā kā es mauši... Nepilnās 2 minūtēs 30 km jau nolidot. Tā kā es mauci Barcelona, Alikien maucēvos štuku, man bija tāds, vai labs pārns kustās. Pozitīvi. Paskatījies pa logu, vai ne? Jā. Es jau pie logu sēdēju, man bija tāds, kas ir, tas ir, neviens tev gaisā nav palicis. Gaisā jau ne. Bet štuka, tas tagad slīmi jau. Tas jau ir tā ir augsts klases lidmašīna, kas uz štuku parasti visi jau tā uz 800 kaut kur tā. Nu, 11 km augstumā. Jā, tur jau normāli. Jā, tāds... Rainer. Jā. Blē, nopietni. Nu, kas ir tas tētas Air Baltikam, tas jaunais 307. Es nezinu, Air Baltics bišķi pa dārgi. Nē, man tur sanāca pa lēto visu. A, kad tad tur? Vienkārši mamma. Uz štuku, bļi. Pa lēto sanāca. Nezinu, es vēl nekad nav lidos.
Štepseļa kontakti. Nu jā, zin kā, tā. Pagarinātais aizvūkts. Tāds normāls. Tā, lai trīs fāzes var pavilkt. Jū. Tik mīzo. Mēs te ākstamies ar 220 tikai. Jū. Ir gadījies atrauties. Ar trīnieku vai ar 220? 220. Trīniekas vēl nav dabūjis. Tur jau momentāri piģēdzi. Nav atrāvis. Nav, tur jau tikai 380. Tur tikai tā māja grillēt. Jū. Tad kā nokutina, tad minūtes trīs vēl kutinā. Tu tevi pieredzēs? Es esmu elektriķis, es zinu. Ā. Elektriķis kļūdās divas reizes. Zinu, un līdz pensijai nedadzīvo. Profesijas izvēle un vados. Jā. Man jau arī 60. Tur bišķi elektronika problēma. Viņi ķipā kļūdas ir. Mehāniski visas var sataisīt buks, viss nomaini. Jā, bet elektronika, kad ir jāķerās klāt, tad nu ir nafiki. Tādi pizdēt. Jā, tad redz, elektronika. Tur jau jāved pie tiem uzreiz ir tur kaut kur. Zem pie BMW izgarā. Tas ir itīgi. Tur jau jāved, un tur jau uzreiz nauda. Lāpēj, ko? BMW īsti garā. Nezinu. Oh. Čoks YouTuber. Es te nereklamēju, jā, bet vienkār. Tu tāpat pohuj visi. Karači, es tev tūlīt iemetīšu. Ā, viens tāds krievu čals bija, re, kur tāds tik tiem gadiem 40 pārpi tur. Tas, kurš uz disku uzmetināja nāgles virsu un brauc. Garāž pie šķēt? Jā. Tas viss kaut tas ir, uzmet, bet tu labi braucot, bet pa visu sniegu cauri, tikai ka piebremzēja tad nāgles lupatās. Tam ir interesanti video dar. To es varu paskatīt. Kad šeko var iečekot, es Discordā iemet. Jā, jā, ir Alex. Un tas garāžs 54, tas ir visāds prikols izdomāms. Tagad arī YouTube'ā pēkšņi populārs palika tas ziliņš, tas ar to svaku. In? Jā. Huizin. Viņš pret X. Ieci laikam vai X6 skrējās M-ņu. Es neatceros, kas bija tā X-nieks. Tik viegli ravēt. Tas ir cita klase jau. Jā, šitas ir veiksme reāli, kad uzaug zāle pirms izdīkst. Ne? Tas ir veiksme, ka tā noteikti ne katru reizi izaug zāle pirms labības. Ne? Es vienkārši žinēju, ka jāienāk online. Aha, tu vīrusi jau ir online, viņš jau uzmet vīrusu, tāpēc jau. Viņš jau novīrusoja to. Labi uzmet. Viņš jau, ka pirmī ienāca, tas sāk raustīties vien brīdi, mēs viņš kaut ko uploadoja jau tais serveri iekšā. Dojam hors vorms. Jūs nenodirstrojāt, man ir bijis divreiz. Man es arī esmu uzķērs, ne? Kam negadās jaunībā dzērumam? Jānoravē un jāmauc gulēt, tu vismaz būs varēs likt augšanu, varēs rītā vai šovakar jūs kulti kā izdomā. Viņam vēl jānokājas, tad jau noteikti rītā. Pa vīrus, tu vēl kaisi? Vai ko tu dari? Jā. Drīz pabēršu. Tad jau labi. Ar to klavē tur vēl tāpat vecā? Jā. Es man ir te vairākas ir, man kāds 3-4 viņas ir. Tāds paši tip? Nē, arī savādāks ar gaismiņām. Nē. Nu, ko es teicu daudz? Nē, vienkārši... Bet nav nevainas tai tur, ne? Normāli, man viss iet, neviens sāk čakarēties tās pogas brīžiem. Nu, zin kā, tās, nu, dubultais vai ASD visās. Izspaidās. Jā, izspaidās. Ka man no dauzīšanas bišķi plais parādījušas. Ko es tev CSGO tev nošāju, tāpēc? CSGO es nekad neraidžu.
Hero General flera. Tu viņu spēlē? Non-vaini. Viņi man vienu vakaru uzaicināja, es paspēlēju, tas nav priekš manis. Es man kaut kā nepatīk. Baigi čīteri bija vienā brīdī. Man nepatīk viņi. Kas baigi? Čīteri iekšā. Baigi hekot, baigi kašķikot. Man baigi nav čīteri patīs. Nu, tur ir kaut kā, baigi jāievūt laicējās. Man stacionārajam ir ordinālā tastūra, viņš ir pirks, es nezinu, 2000 kurā piektajā gadā. Tas smuks skaļa, ne vai ne? Un vēl pat tagad tā tastūra ir stopnie. Tāda paskaļa vai ne? Nē, normāli. Nav. Liekas tās ordinālā tastūra, tās tā bija tāds... bija baltā krāsā. Tā viņas bija klusāks, domāju. Ne, balts. Balti, jā, balts skola arī. Jā, un vēl rūlīši pēle. Jā, bet tā pēle vispār bija... Nē, rūlīši, bet bumbiņi. Man tā liekas, mēs tur vienā izrāvā ārā viņas. Bet tās pēles ļoti mainījās. Es atceros, ka mēs šķirās kaut kādus darbus saglabājām uz tām vecajām disketēm. Man vēl kaut kur viens stāv. Flopīši, flopīši. Jā, likās tas... Cik viņam tā atmiņa? Tur pusotrs megabaits laikam? 1.4. Jā, bet likās tas tāds, o jopt, vai kas pa atmiņu? Arī simt spēles uzlikt. Tur kaut kādas, nezinu, flash spēlītes man tā liekas uvērts, vai kas tur bija? Jā, tur bija 100 spēles, varēja nopirkt 101 spēli, tipa. Tāda lietas nezinu, bet... Super Mario iekšā. Es tagad Super Mario novilku šito emulātoru un te vien dienu spēlē. To orģinālo. Zini, cik zai bismen? Paspēlēju. Bet kasešnieku konts man arī ir galīgi jauns, bet es nezinu, kāpēc pa lietu man nesavienojas ar televizoru, viņš es pirmajā reizē aizgāju, un tad pēc tam otrā reizē likušais, nezinu. Ar visu pistolīti, ar visu, ne? Mums skolā viens ar disketi aiznesa internetu uz mājām. Jā? Blē. Apsēdās tās skatās, tipa, o, internets, bibliotekā sēž, paņem savu disketi, iemet iekšā, pārnes brauzeri. No. Aiznes uz mājām, attaisa vaļā, saka, kaut kas ar to internetu nav, kas ir, Dalba, es viņu ieliku vienu lapu attaisa, un viss tālāk, ej, ko saka, ka nav. Mīrs, dvuļa. Ko teiks? Es viņam, ka viņš ir retards, dvuļa. Tūlītās. Rītard. Viņš vismaz mēģināja nozakt skolā internetu. Interesanti. Tad šis ar kaut ko var pastāstīt, jā. Cietumā. Čuvoks, nesen ievācies kojās, tur gada sākuma makarons jāuztais, kā viņš taisīt huji, ne, laikam jāceblē. Uzber no paks, makarons uz pannas un... Ne, vispārējie tur, blē, no malas skatās un rēd, neviens jau nesaka, ka kaut kas nav pareizi. Viņš nesaprata, ka tur nekas nebūt. Ne, pēc tam jau saprata, tam jau mēģinā vēl iestāstīt, ka Roltons arī jāceblē. Redz. A, ko tu pats darīsi tagad pēc devītās? Vai ņem kaut kur iešu nav? Ies uz kojām arī? Ies cept makrons vai, nezinu, grīks? Grauta man katru dienu kujā arī gribās cept pelbiņas. Bļā, ja nebūs naudas, tad kujā arī katru dienu rolta. Tu bļā nevar, cik bija divas, trīs dienas noēd Roltons, man pēc tam bļā kuņas sāpēja kaut kādas, cik dienas. Man vienkārši, nē, es vienkārši biju aizbraukuši. No vietas tādī pizī. Aizbraukuši bijām vienkārši, un nebija tāds... Reizi tad, jā. Bišķi par ēšanu nebija padomājuši, un sanāca ēst viņus, un pēc tam saka bija... Bļā. Es vispār ko redz dzīvēt Roltonu, neēd tā. Es uzvēdu vienreiz nedēļā, varbūt pāris reizes, kad sanāk kaut kā, kad uznāk baigais slinkums vai kaut kā ar to ēst taisīšanu, bet biežāk nē, saprot, ka nevar viņu biežāk nemaz. Pāris tu pēdējā reiz Rīgā, bet... Kad es poju jopt vai? Jāpadomā īstenībā. A, pagašies te Iļģis ciems, skaitās pie Rīgas? Ciems ķip, man liekas, ka... Nu, ja viņš neskaitās, nu tad ir jāpadomā. Tad vairāk kā gads ne... Vai Jelgava skaitās pie Rīgas? Jelgava ne. To es saprotu, ka Jelgava neskaitās. Viens reģions no Rīgas. Nu tā liekas, tad... Nu tad sanāk rītīgi, kad pāris gadu rītīgi man tā liekas. Normāli. Nu vienkārši man tur nav vajadzība braukt, nu ko es tur darīšu.
Es 18. biju. Nuhinā. Un? Nu, ko tu tur ieraudzi? Dahujā cilvēks? Dahujā cilvēks. Uz salūta tur bija vājprāts, kas... Es galvenais... Tajā tur jau... Nu, ķipā, viss beidzās, nu, salūta. Tramvajos tas bija pizdēts. Kas tad? Tas tramvajos un satiksim, nu, vispār... Video bija jauta tajā Facebookā ar vilcienē. Pie autovas redzi, kas tramvajos no... Vilcēnos jau ar siļķis mūcā, un vēl pa virsu vēl redzēt. Ā, reku, man čatā uzrakstīja, ka Rīgā esot viļķis skaidās pie Rīgas. Kipa. Nu, ja tā ir. Nu, tad es biju pēdējā reizi Rīgā pavasarī. Mēs, ķipa, nu, tad viss beidzās salūts, no. un tad, ķipa, ejam projām. Jā. Vienkārši kaut kas iesprūsts, jau stāvam 5 minūtes, neviens nesaprot, kas notiek, vienkārši viss stāvam. Cilvēku barā, ķipa, jā, kaut kā? Jā. Vienkārši viss apkārt cilvēkam visi nenormāli grūstās. Tas tā besī. Nu, what the fuck, arī tur bija aizlaidušs. Uz to salūtiņu teica, ka vienkārši no skats vispār nekāds no tā salūta nebija. Ne, tā jau teica. Nebija vispār. Kaut zemie tikai un lāzeršos un kaut kas tāds gaismas. Man jau vispār forši, es aizbāstu to staro Rīgu. Vienkārši paņem Utvers māsai autiņu, ja uzbrauc augšā uz zemkopības ministrijas, to stāvokumu nomest, vienkārši staigā apkārt mani VIP stāviet. A kāpēc tev ir VIP stāviet? Un kā esam vecrīgā zemkopības ministrijā noliek, tur tu viss notiek apkārt. Akal pagarinātājs vienam ir. Štepseļi, ble! Nu, ķipa, prikola stācijā, pēc tam, nu, tur... Nu, pēc salūta, man gal neiet, nu, neviens transports, tad, nu, ķipa, paliks salūta. Nu, jā. Rādien. Un tad, ķipa, autobuses viens ir 9:30, nu, mēs tur kaut uz 10:00 aiziem, nu, pusstundi jāgaida, nu, 10:30 nākamies, ķipa. Jā. 10:30 atbrauc tas, kuram vajadzēja būt 9:30. Mums ir nopirkt biļeti uz to 10:30. Un šitas čoks saka, nē, mēs, nu, šoferis saka, nē, mēs nelaidīs tev iekšā. Šitas nav tas reizes, es tev nevaru laist iekšā. Vēl labāk. Neko sākām viss dirsties ar viņu. Jebā. Fizēt? Nē, nu, beigās pēc 15 minūtēm atbrauc nākamais, bet, nu. A, ķipa, tas autobus bija pilns vai vienkārši tas bija tā, kad neņem un viss? Vienkārši tas bija, cits. Nē, nu jā. Ķipa, jā. Tad bija ķipa stundu atpakaļ. Sanāk, viņš stundu kāvēja. Nu, agres līdz... Jā. Bija. Nu, karoģis pakaļā. Ko? Ko tu tur dari, man? Es nezinu, ko? Staigā pa kavijā. Nevar jau boks iesaistīt. Bet nu tā viss baigais sūt. Tā jau teica, tas tur jau bija rakstīts, ka nekas labs tur nav bijis no tā salūta. Tik drosmīgi izgrūst naudu un okei. Neorganizēts. A tu nebija iepriekš gadu arī uz 18? Nē. Nebija? Pirmā reize. Un pēdējā. Es vienkārši domāju par to uzprasu, to cits gads ar tā bijis, ka šitāds greiderisms bijis. Cilvēku greiderē. Nē, cits gads nav. Es tā aizbraucu, bet es pats nepiedalījos, jo man bija problēmas ar veselību. Es sēdēju dzīvokli. Bet reāli, no autoostas, nu cik es zinu, šovakar skatījās, varēja redzēt labāk nekā tūma. Jā, tur attālumā vai... Sinsēji. Jā, kā platernās augšām, bet luksaforos. Laura, ko domā par to veju parku grib? Ā, par to, jā, par to es daudz lasīju, īstenībā, jā, tur teid... Es pārvai, tu esi pret? Es nezinu, jo godīgi, man nav viedokļas, es... Tas izčakarēs daudz zemi, jā. Tur, zin, kā tie piebraukcamie ceļi un visu, un tu viņus tu pārsvarā uz lauksaimniecības zemēm sanāks, tas būs pakaļa. Man nav viedokļa, vienkārši, es nezinu. Tas ir tas pats, kas tagad palielina to te elektrībām, to jaudu, tās līnijas palielina priekš tiem vilcieniem, un manī lielā līnija iet caur mežu, man cikatos metrs zāģies laukā tikai tāpēc, lai palielinātu. Jā, mums te ar pie tukumi jau arī, kur uztaisīt tagad no Ventspils vai no kurienes, no Ventspils uz Rīgu vai kā sanāk tā lielā augstsprieguma līnija arī, bet tādi meži izmauc ārā, jop, tu vai... Man vienkārši atnāk, ķipa atnāk vēstuli.
Jā. Un parādīts cirsma, kurajā tik zāģēt, un tā vieta, kas tik zāģēt. Nu, bet to jau tu, ja tas tavs īpašums, tev to tu vari ņemt sev pofig. Zini, kāda kompensācija viņi tev dod. Viņi tev iedo kompensāciju, nevis par to, ko izzāģē, bet tikai par to kvadrātiņu, kur tikai tas elektrības stabs lielais tiks ielikt ciešā. Tikai tas stabs vispārējais, vispār neskaitās. Tādi pimpi, brēj. Oh, kas ne? Kādu naudu viņi no tā pelnīs? Kas bija tā lieta? Šitie miljoni, kas viņiem tur ienāk katru gadu. Un līdz ar to saimniecībai arī zaudējumi, kā piemēram manai saimniecībai tur būs konkrēti zaudējumi. Jo man ir, tā kā es nezinu, cik man gadi bija, mēs sastādījām Megļu mežu un tur diezgan liels platības iestādījām. Un tur arī tur, kur tā līnija iestipa, ja? Jā, tieši arī tur. Bet okay. Viņi jau malku nedod, vai ne? Nedod? Vai to man tā liekas... Rikā, laikam, nē, Rikā, to laikam toreiz savāk to malku. Nu, bet jāsavāc jau laikā, lai viņi tur var, zin kā... Tur jau ir kaut kāds laiks dots. Labi, visi skatītāji, beigšu stream, te nav ko ākstīties, iet gulēt. Tur kaut kā bija, tur arī savādāk, tur kaut kā varēja pēc tam savākt.